Jākabaliešiem nu, vidusdaļā komanda vairāk zaudēja nekā uzvarēja, bet sezona jau noslēdza daudz pārliecinošāk un bilance 17 uzvaru 14 zaudējumu deva 5. vietu. Jūsu ekrāno šobrīd tiek izsaukt un stādīt priekšā viesi no Kurzemes, Liepāja Triobet komanda. Aprunājos ar treneru un treneris teica, ka Dwayne Johnson šodien visticamāk spēlēs mikro traumiņa, kas viņam bija iepriekšējā mačā. Liedza aizvadīt viņam kaut vienu minūtu vai sekundu laukumā un arī Johnsona esamību laukumā, protams, ka ietekmēja rezultāti. Kā zinām, divi pagarinājumi jau pēc kārtas šajā sērijā ir bijuši. Pirmajā spēlē uzvarēja vienkārši Liepājnieku otrajā. Bija pagarinājums un arī trešajā bija pagarinājums un abos šajos pagarinājumos pārāk izrādījās lūši no Jēkabpils un tagad arī mājinieki tiek stādīti priekšā Jēkabpilī un jūs ekrānos arī skatītāji Jēkabpils zinām jau populārie skatītāji. Nu tā tribīna visa ir pilna, kur atrodās šie aktīvākie fani, vēl pāris vietas ir arī otrajā tribīnē. Brīvas, nu jāsaka, ka tikko darba diena arī šeit Jēkabpilī ir beigusies, tā kā droši vien līdz spēles beigām piepildīsies tribīnes. Un gribu jūs aicināt arī spēles puslaikā nepamest savus ekrānus, tur mēs kopā aprunāsimies ar Latvijas basketbola līgu direktori Lāsmu Zanderi, arī viņi ir ieradusies šeit Jēkabpilī, galu galā iespējami ir arī apbalvošana šeit, tā kā puslaikā parunāsimies ar Zanders Jaunkundze, un lai jau viņa pastāsta, kas labs šo sezonu ir noticis, kas izdevies, kas nav izdevies, kādi plāni varbūt nākamai sezonai un tā tālāk. Nu, jūs ekrānos arī komandu sastāvi. Nu, redzam, diezgan īsts sastāvs ir Jēkabpils komandai. 9 vīri kopā ir pieteikt, nu, līdz šim vismazāk, protams, ir spēlējis Edgars Štelmachers, kaut gan otrajā mačā, kurš arī ievilkās līdz pagarinājumam. Kad malā bija jau Mikls Sokolovs, tāpat arī Rinalds Sirsniņš, tieši Edgars Štelmachers deva vajadzīgu enerģiju un savu pienesumu. Tā kā redzēsim, kā visi ievērtīsies šai spēlē. Nu, jūsu ekrānos ir jautājums, Twitter jautājums. Jums ir jāseko @Aldaris Latvijas basketbola līga, jeb Aldaris LBL, jālieto hashtag Aldaris LBL un jāatbild uz šo konkursu jautājumu. Kurš spēlētājs šīs sezonas izslēgšana turnīrā iemetis visvairāk punktu vienā spēlē un cik ir šie punkti? Jāatbild pareizi, tātad vēlreiz atgādin lietojot Aldaris LBL hashtag. Jāseko ir Twitter kontam @Aldaris LBL un tad jau balvas no Aldaris Latvijas basketbola līgas. Droši vien, ja būs vairāk pareizi atbildes, tiks izlozēts, bet jebkurā gadījumā jāatbild, kurš spēlētājs ir šo sezonu izslēgšana turnīrā iemetis visvairāk punktu vienā spēlē un cik tas ir. Redzam, treneris Edmunds Valēko arī pagājušajā gadā viņš bija kopā ar basketbola klubu Jēkabpils, kad Jēkabpils izcīnīja bronzas medaļas. Un arī šogad viņš ir viens uzvars attālumā no bronzas medaļām. Liepājnieki pēdējo reizi kādu no medaļām, kādu kalumu un arī tās bija bronzas, kā kvakāra 2012. Gadā un kopš tā laika medaļas Liepājniekiem nav bijušas. Un vēl pāris pēdējie iesildošie metieni arī no Rinalda Sirsniņa. Liepāja jau ir devusies malā. Un tūliņ abas komandas arī nāks laukumā. Liepāja Triobet 4. Finālā 3 spēlēs prata izslēgt no turpākās dalības Barons LC komandu. Jēkabpils aizvadīja pavērsieniem bagātu 5 spēļu sēriju pret Jūrmalniekiem. Pusfinālā komandām pretī stājās Latvijas lielās komandas Grandi, pret kuriem arī bez uzvarām pašreizējās bronzas tīkvadājs nepalika. Liepāja Triobet prata vienreiz uzvarēt 4 spēlēs pret Rīgas VF, bet Jēkabpils pat atspēlējās no 0-2, panāca 5. spēli, kurā gan resursu vairs nepietika pret Ventspili. Tātad. Un savstarpējā spēlē šīs sezonas gaitā veiksmīgāk bijuši Liepājnieki, kas viņus tāpēc arī lika uzskatīt par favorītiem šajā sērijā. Regulārajā turnīrā Latvijas basketbola līgas ietvaros komandas uzvaras dalīja uz pusēm, atspēlējot pretinieci savā laukumā, bet Latvijas basketbola līgas turnīrā Liepājnieki uzvarēja gan mājās, gan arī viesos. Tāda cīņā par trešo vietu Jēkabpiliešu pirmo reizi uzvarēja Liepājā 71 pret 63.
panākot vadību sērijā 2-1. Un atcerēsimies, ka sērijas pirmajās divās spēlēs uzvarēja Mainieki. Liepā ir 83-72, bet Jēkabi līdz praigā galotnē ar 73-71. Liepā ir trio, bet jau ir devušies laukumā. Sākums sastāvs Andrijus Maršūtis, Marks Jurievičus, Ben Johnson, Lauris Blaus un Edgars Žeļonis. Un tagad arī Jēkabilieši ir uznākuši laukumā. Maikla Burvel, Mikos Sokolovs, Rinalds Sirsniņš, Devin Taylor un Andrejs Šeļakovs. Tāsies pretī Liepājnieku starta pieciniekam un tuliņ arī bumba lidos gaisā. Atgādina vēlreiz 2-1 sērijā par labu lūšiem no Jēkabils. Tātad Liepājā atkāpties vairs nav kur. Jēkabilī teorētiski vēl viena spēle ir rezervē un pirmajā iemetienā uzvarīs cīna Andrejs Šeļakovs. Un uzbrukums Liepājniekiem Sokolovs. Tagad bumba ir pie Sirsniņa ļoti cieši klāt. Viņam ir Andrijus Mažotis, bet Sirsniņš ir aizbeidzis no Mažota. Ieraudzījis brīvusim grozēsošu Šeļakovu. Tomēr tur Liepājnieki traucē izrīt rezultīvu piespēli. Fiksēts ir pārkāpums pirmais šajā spēlē. Pēc to spēlē tam 14,5 sekundēm. Un bumba jāievad spēlē no sānu līnijas. Rinalds Sirsniņš vēlreiz pret Mažotis. Cieši pat ir Mažotis. Arī treneri, protams, neslinko zinkā jāsezir Sirsniņš, tas ir nodots Mažūtim. Turpinās Jēkabils uzbrukums, Andrejs Šeļakovs nokļūdās no groza apakš un pirmā iespēja uzbruk grozam arī Liepājniekiem. Nu, Šeļakovs ir tāds spēlētājs, kuram, kā treneri saka, nevajag daudz domāt. Šeļakovam vajag vienkārši zināt, kur ir grozs un uzbruk grozam, neaizdomāties par to, vai iekritīs vai ne, tas pašiem spēlētājiem patraucē. Un šajā gadījumā līdzīgi Šeļakovs nomet garām no groza apakš. Protams, bija tur pretestība no Laura Blauma, bet kopumā metiens bija diezgan labs. Andrijs Mažūtis turpina savus komandas uzbrukumu 9 sekundes. 8. Mažūtis pats met uz tālo metienu un arī atklāja viņš rezultātu 2-0 par labu Liepājas trio, bet un atbildes gājiens no Mainiekiem. Mikus Sokolovs iesāk savus komandas uzbrukumu. Teilors pret Žeļoni. Īsti nevar saprast, ko darīt, jo projām Mažūtis ļoti cieši klāt Sirsniņam. Tagad jau bumbi ir pie Sirsniņa. Šeļakova bloks. Un otrais pārkāpums Liepājas trio, bet komandai šoreiz noteikums pārkāps ir Mareks Jurevičus. Pamatīgs troksnis Jēkabils sportnamā, skatītāji ir cēlušies un stāv kājās. Jau tuliņ, minūte un 20 sekundes un neiekrīt arī šis mēdienas Jēkabili. Daži skatītāji jau gribēja apsēsties, bet tomēr bumba neizkrita cauri groza tīkliņam un jāpaliek vien stāvot kājās. No ir šī tradīcija Jēkabili sagaidīt komandas pirmos būtos punktus un tikai tad apsēsties. Žeļoņa tālmetiens! Nav precīzs. Mikls Sokolovs krītot ārā no laukuma, izklāt bumbu un jau ātro uzbrukumu iesāk Rinalds Sirsniņš. Sokolovs palicis pret Lauri Blau, bet viņam izsita ar bumbu no aizmugurē Žeļonis. Par Žeļonis jau ir ātri uzbrukumā. Piespēl no Andrijusa Mažuta un 2 punkti ar sodu Edgaram Žeļonim. Augstā lēcienā Edgars Žeļonis ietriec bumbu grozā no augšu un tur nekas cits neatliek, kā Jēkabils viespēlētājiem pārkāpt pret viņu noteikumus un bumbas treciens grozā no augšu. Redzam ar kādu enerģiju un gribas spēku Žeļonis devās pēc šiem diviem punktiem un šādi viņš arī paņēma ne tikai divus punktus, bet iespējams paņems arī trešo. Bumba iekrīt grozā 5-0 varībā pašā sākumā jau izvirzās Liepājnieki, bet trešā piezīme Liepājas spēlētājiem Edgaram Žeļonim. Komandai tā ir trešā piezīme. Žeļonim, protams, tas ir pirmais pārkāpums. Un diezgan, protams, nevajadzīgs šāds sots. Jurevičs neļauj saņemt Sokolovam bumbu. Tomēr Sokolovs ir no viņa atbrīvojies. Un pamatīgi Jurevičs apgrūtina tagad Sokolovam iesāk šo uzbrukumu. Cieši ir klāt Jurevičs, vairākas reizes viņš jau ir pieskāries bumbai, kamēr Sokolovs drīvoja. Sokolovs ir neatlaidīgs, iet pats līdz galam. Tomēr šajā duelī uzvar Jurevičus, Nobuļķēviņš Mikus Sokolovu metienu. Nu, Sokolovs varēja vairāk uz komandu mēģināt nospēlēt. Nevajadzēja droši vien viņam
nu, komandas interesēs, diez vai viņam vajadzēja kaut ko pierādīt šeit Jurevičam, jo Jurevič bija liela apņēmības pilns, lai nobliķētu šajā situācijā un atbruņot Soklo, un tas viņam arī izdevās, bet kas neizdodās otrajā mēģinājumā aizsardzībā Liepājai, tas ir noturēt bez sodiem savu pretinieku, un šobrīd Maikls Burvels ir stājies uz soda metienu līnijas, un viņam iespēja atklāt Jākabils rezultātu. Tā arī notiek! Trimīnes var beidzot apsēsties, vienu punktu ir guvuši arī Jākabilieši. Arī otrs soda metiens precīz. Jākabils arī ir atklājuši savu punktu bagāžu. Liepāja trio, bet komandai nav mašūts, ir saka pārkurlī bumi, tomēr atbrīvojās pēc tam Jurevičus, un tagad Jurevičs izmanto Laura bloku, Laura Blausa bloku, Dēļs Džonsons tālmetiens, tas nav precīzi, bet Edgars Žaļonis ir pirmais pie atlaikušās bumbas, un pārkāpums Devinam Tayloram acīmredzot. Tā viņam otrā personīgā piezīme, iespējams, ka Taylors uzreiz arī tiks nomainīts, ja tā arī notiek. Pavels Veselovs nāk laukumā, un viņš nenomaina Andreju Šeļakovu, bet gan Devinu Tayloru, kuram pēc nospēlētām nepilnām 3 minūtēm, 2 pārkāpumi, un treners dod spēlētājiem nedaudz laika ievilkt elpu. Nu, maz laika šīm komandām ir bijis starp spēlēm, nu jāsaka, ka sestdiena, svētdiena ir teorētiski kā vesels divas dienas, bet pēc tik garas un smagas aizvadītas sezonas šīs divas dienas, protams, paskrien vējas pārniem un daudz grūtāk ir sagatavoties šādiem svarīgiem un izšķirošiem mačiem. Jākabils uzbrukums iespēja jau šajā uzbrukumā izlīdināt rezultātu. Maikls Burvels gāja uz triecienu grozā no augšturu. Patraucēja Edgars Žaļonis, kuram otrā personīgā piezīme, un Burvelam būs jāstājās uz soda metienu līnijas. Nu redzam vēlreiz atkārtojumu. Edgars Žaļonis augstā lēģicienā mēģina nobliķēt metienu. Tas viņam īsti neizdodās, un labi, ka arī ar Burvelu viss ir kārtībā pēc šādu augstu lēcienu, pazaudēja viņš gaisā balans, nu viss kārtībā Burvels pats ir stājies uz soda metienu līnijas. Gūst gan savu, gan komandas trešo punktu, un ar nākamo soda metienu viņam jau iespēja būs pietoties rezultātā līdz minimumam. Tā arī notiek, Burvelam un Jākabilī 4 punkti, pretiniekiem no Liepājas 5, nospēlētas 3,5 minūtes pirmajā ceturtdaļā. Arī pagājušo gadu šīs abas komandas tikās izslēgšana turnīrā uzreiz pēc regulārā turnīra, un toreiz Jākabils izrādījās spēcīgāku 4 spēļu sērijā. Un kas mums šeit uz zemes ir Maikls Burvels ar sāpēm sejā. Redzēsim atkārtojumā vēlreiz. Burvels cīnījās ar Arnoldu Helmani. Pārkāpums nav fiksēts, nu, kā saka. Burvels dabuja izjust Helmaņa elkoņus. Spēle ir turpinās, un Jānis Androps no tālās distances atstāts pilnīgi brīvs, ir precīzs. Un 8-4 šobrīd vadībā. Liepājnieki Maiklam Burvelam viss jau ir kārtībā, nu jau viņš pret Dveinu Džonsonu rāda savu dribla mākslu, tagad jau arī Rinalds Sirsniņš izlaužās starp Helmani un Maržuti. Un būs jāaizpild Sirsniņam 2 soda metieni. Metiens, protams, šis netika skaitīts, pārkāpums bija stipri iepriekš pirms. Uzsāk Sirsniņš gājienu uz grozu, un šobrīd Sirsniņš uz soda metienu līnijas. Izslēgšanas turnīrā rezultīvākais ar vidēji 14,2 punktiem un 6,2 bumbām zem groziem. Līdz šim ir bijis Maikls Burvels, Jākabils komandā, Rinaldam Sirsniņam
12,5 punkti un gandrīz 4 rezultātus. 5 spēles 3,9, ja precizēsim. Nu, Liepāja trio, bet līderi uzbrukumā izveidojušies garajā galā. Rezultatīvākie bijuši ir Lauris Blauss 11,8 punkti un Lietuviešu leģionārs Edgars Žeļonis 11,7 punkti. Viņi arī pārliecinoši labākie cīnītāji zem groziem attiecīgi 7,3 un 7,4 bumbas. Labs Liepājas uzbrukums, tomēr Pāvels Veselovs sabojā Liepājniekiem šo uzbrukumu. Nobloķēviši pretinieku un Jākapilī jau ir iespēja izlīdzināt rezultātu. Uz tablo Burvels, pats met pustālo metienu, tas nav precīzs. Pirmais pie bumbas ir Dveins Džonsons un ātri pārējo Liepājai. Nestu bumba fiksē tiesneši. Ļūda driblā Dveinam Džonsonam un Dveins Džonsons arī. Uzreiz tiek nomainīts, dodās viņš atpūsties, kā jau minēja iepriekšējā spēlē Džonsons nenospēlēja nevienu minūti, šodien sāka spēli jau pamats sastāvā. Liepāja trio, bet labi nospēlē aizsardzībā, pārver visu lauku, Arnolds Kalmans, tomēr neizdodās viņam no gandrīz 100% situācijas trapīt bumbu grozā. Nu, šķiet, ka varēja triekt bumbu grozā no augšas. Kalmans tomēr īsti neizprotami, kā viņam izdevās pamest garām no šādas epizodes. Nu, protams, ka bija arī aizsardzība. Un, nu, skaidrs arī, ka pilnīgi visi ir cilvēki un nekļūdās tikai tas, kurš neko nedara. Nu, Kalmans tagad ir nomainīts. Apsēdīsies padomās. Trenerim nedaudz psiholoģiski jāpastrādā ar Kalmanu. Jāpasaka, ka visiem tā ir gadījies un nekas trāks, protams, tas nav. Un drīz būs jāatgriežās spēlē, lai atnest savai komandai uzvaru. Trapies Sokolovs 3 punktu metienu grozā jāatzīst, bet vai viņš to paspēja izdarīt līdz laiks bija beidzies, nu, tiesneši uzskata, ka nepaspēja, mums nav nekāda pamata to apšaubīt, man arī šķiet, ka signāls jau ir atskanējis, un tikai tad Sokolovs palaida bumbu groza virzienā, un šķiet, ka bumba bija rokās vēl signālam atskanot, protams, treneri uz soliņu Jākapelī nepiekrītam, nu, pavisam dīvaini būtu, ja būtu savādāk. Nu, epizode ir beigusies, Jākapelī noprojām. Mājiniekiem mīnus 2, Liepājai iespēja savu pārsvaru palielināt. Miglinieks met pāri virša rokā, metiens nav precīzs, tur trietā Jākapelieši nesadala bumbu. Apzog viņus Jānis Antrops, 2 punktu no grozā, pakšu plus 4, atkal Liepāja triobe komandai. Vēl 4 minūtes, 10 sekundes pirmajā ceturtaļā. Pavels Veselovs tālu no groza, redz, ka Dušels ir palicis pret Dveinu Džonsonu, tāda auguma pārsvars ir tieši Arturam Dušelim. Labācīga piespēle Dušelim un 2 punkti ir grozā. Oskars Virs ļoti rūpīgi pieķeta Jāni Antropu. Zīt, ka Jānis Antrops šodien var trāpīt. Jau Jānis Antrops to arī pierādījis. Un līdz ar to pat piespēles brīdī cieši klāt ir Oskars Virs. Nav precīzs Liepājnieku uzbrukums. Un iespējams šajā uzbrukumā Mājnieki izlīdzinās rezultātu. Burvel, tālmetiens, nav precīzs, pirmais gads Jakovičs pie bumbas un tā vietā, lai Jākapils izlīdzinātu rezultātu. Un viņi to arī iespēja tagad Liepājai atrauties lielākā vadībā. Džonsons, Miglinieku pustālais metiens, nav precīzs. Arturs Dušels pirmais pie bumbas, nu Miglinieks vairākus metienus pamats ir tagad pēc kārtas garām. Nav vēl viņš atradis savu ceļu uz pretnieku grozu un tagad vēl viņām spēlē Arturs Dušels. Arturs Dušels kājās nedaudz spēcīgāks, augumā nedaudz ražarāks un pazaudēja Miglinieks līdzsvaru. Šajā epizodē nogāzās viņš sevē un Arturam Dušelim 2 punkti uz rezultātu tablonējuši ir 10-10. Jānis Antrops izmanto Laura Blau bloku, tagad Lauris Blaus palicis ar Oskaru Virs, tomēr bumbas zem groza viņš neprasa, Antrops apmāna Veselovu, tālmetiens nav precīzs un Liepājai neizdodās atkal atjaunot vadību. Tagad Jākapils mēģinās pirmoreiz šajā spēlē izvirzīties vadībā, iesāka
Viņi spēli pāris minūtes negulstot ne punktu, ļaujot pretiniekam izrauties 5-0 vadībā, tomēr pēc to spēlētām 7 minūtēm un 45 sekundēm. Jākabils izvirzās vadībā ar +2 un veiksmīgi to dara Pāvils Veselovs, kuram pirmie 2 punkti šajā spēlē. Blaus pret Veselovu. Mēģināja viņš piespēlē Dvēnam Džoutsonam, kurš centās ierauties zem grozes, lai saņemtu piespēlē, tomēr atšifrēja to. Lūši no Jākabils Sokolovu trietā nosac. Liepājnieki tur Miglinieks, Blaus un Džonsons vienkārši iesprosto Sokolovu savā žogā, savā roku žogā, un Sokolovs ir spiests izkrist ārpus laukuma. Bomba jādod viesiem no Kurzemes, redzam. Viņš Džonsons neļāva dot šo piespēlu, palīdzēja viņam, protams, vēl partneri, un jāsaķer galva ir Mikums Sokolovam. Palīdz arī tiesnes Mārts Senkevišs Sokolovam šajā epizodē piecelties, un spēle var turpināties. Minūte 25. Pirmajā ceturtdaļā vējas pārņem, tā ir paskrējis. Gata Jokovičs tālmetiens, un pieredzējušais Jokovičs nokārto. Atkal neizšķirt uz tablo, tomēr ir viņš pārkāpis līniju, līdz ar to nav vadībā Liepāja. Iesprosto arī Rinaldu Sirsniņu. Nu, daudzas komandas ir teikuši, ka pret Rinaldu Sirsniņu jāmēģina maksimāli spēlēt. Šis treps, neļaujot viņam atdot piespēli zem grozu, un redzam, ka arī Liepāja to mēģina darīt. Un vēlreiz nokļūdās no groza apakškās no spēlētājiem. Bija Sokolovs atkal labā epizode. Un šeit tādu, var teikt, jaunieša kļūdu pieļauj Gatis Jakovičs. Parasti šādiem pieredzējušiem čekiem retāk gadās šādi pārkāpumi. Nu, saņēmis šeit uz stūra bumu, viņš lika kāju atpakaļ, lai uzsāktu garām gājienu. Un kopš laika, kad tālmetienu līnija ir atvirzīta tālāk no groza, mazāk vietas paliek starp gala līniju un tālmetienu stūra līniju. Un ļoti bieži šādi pārkāpumi tiek fiksēti. Nu, tagad uzbrukums ir Jākabilī. Arturs Dušels izdomāja uzmest pustālo metienu. Varēja varbūt nedaudz ilgāk paspēlēt, bet bija 5 sekundes atlikuši. Tomēr pats nolēma uzbruk grozam, metiens nebija precīzs. Un visticamāk, ka Liepāja uzbruks līdz ar signālu. Vai nu dodos pārtraukumā pie neizšķirt rezultātu, vai dodos pārtraukumā pie plusiem sev, tomēr nekā nebija. Liepājnieki izmet bumbu ārpus laukuma robežām, nesapratās tur Mažūtis ar Jakovičs, divi. Nebaidīšos teikt veterāni, nu Mažūtis ir izteikti veterāns, protams, nu Gats Jakovičs arī nav nekāds jaunais, varam droši teikt arī veterāns. Abi šie spēlētāji savā laikā spēlēja arī ASK Rīga kopā, nu kā trešais viņiem partneris bija arī Uvis Helmans, kurš šodien ir komandas galvenais treners, bet šoreiz šī abi spēlētāji nesapratās. Varbūt mēģināja Mažūtis Helmanim piespēlēt, jo bumba lidoja pa galam ārpus laukuma robežām. Arī Jākabilī neizdodās būt punkts, un tātad pirmā ceturtdaļa noslēdās ar būtiem 24 punktiem. 12 Jākabilī, 12 Liepājai. Mums reklāmas pārtraukums. Olibet Sporta bārs – Latvijas Nacionālās basketbola valsts vienības ģenerālsponsors.
droša un ietilpīga. Ekonomiska. Tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda. Simply clever. Interesanta pirmā ceturtdaļa. Ceturtajā Alderis Latvijas basketbola līgas spēlē par bronzas medaļām. Pagaidām pēc trim spēlēm vadībā ir Jākabils komanda 2-1 sērijā. Pēc pirmās ceturtdaļas šajā spēlē neizšķirs 12 pret 12. Un Twitterī jautājumu uzdot lietotājs Mr. Basketbols. No cik gadiem basketbolis kļūst par veterānu? Es domāju, ka tas ir tāds subjektīvs. Viedoklis, subjektīvs vērtējums un manā skatījumā gan Maršūtis, gan Jahovičs, protams, ir veterāni. Nu, pretī, teiksim, Jānis Androps šobrīd laukumā esošais, Kelmanis un Edgars Žiļonis, tie zvaibūtu saucam par veterāniem, bet neizdodās iekarot Liepājniekiem grozu pirmajā uzbrukumā otrajā ceturtdaļā. Un redzēsim, ar ko atbildēs Jākabils. Pirmo ceturtdaļu labāk iesāka Liepājnieki. Izvirzījās viņa 5-0 vadībā, pēc ceturtdaļas 12-12. Sokolovu, ātrs pustālais metiens, ātrs tādā ziņā, kad driblēja viņš un īsti vēl nebija izlēmis, ko darīt. Un tad ātrs šāviens pa grozu, 3 punktu grozā un ceturto, trešu, otro ceturtdaļu, protams, Jākabils iesāk ar 3 punktu metienu. Mažutis, stūrī jau Androps, labi izmāra viņš. Rināls Irsniņ tomēr nepaveicās bumba grozā neiekrīt. Vēlreiz Androps, Androps tālmetiens pagalam neprecīs. Pirmais zem groza ir Kelmans un tur tikai ar sodu Sirsniņš, protams, aptur Kelmanu. Nu, pretējā gadījumā būtu bijis trieciens grozā no augšā, kā ļoti pārliecinoši. Sirsniņš apturēja Kelmanu, vēlreiz redzam pagalam neprecīs metiens Andropam un Sirsniņš traucēja Kelmanim būt droši uz divus punktus. Nu, divi bijušie komandas biedri. Sokolovs vienā pusē, Androps otrā pusē, Sokolovs tālmetiens precīs, Andropam pagalam neprecīs, bet Androps pirms tam atšķirībā no Sokolovs jau bija raidījis 3 punktus grozā. Un ko paviņam šodien jau 5 punkti. Viens no diviem sodamētieniem precīs Kelmanim. Samazina viņš starpību līdz diviem punktiem. Vadībā Jākabils lūži neļauj tur saņemt Šeļakovu bumbu. Arnolds Kelmans, arī tagad Kelmans dod cieši tur Šeļakovu. Nu, tagad redzēsim, ko darīs Šeļakovs. Šeļakovs vēlreiz nokļūdās no groza apakš. Nu, ir redzēts tāds spēles, ka Šeļakovam ir jāieskrienās. Ir redzēts tāds spēles, ka Šeļakovs jau spēles sākumā kārtīgi noārdas pie groziem. Nu, iespējams, tas viss ir atkarīgs no tā, cik laika Šeļakovs pirms mača ir pavadījis trenažieru zālē. Tas, protams, ir joks, bet nu, Šeļakovs ir zināms, kā spēlētājs, kuram patīk daudz strādāt svaros, un līdz ar to to var redzēt arī viņa fiziskajās aprises. Jahovičs mēģināja pārkāpt noteikumus, apraujot ātru uzbrukumu, tiesneši pārkāpumu nefiksēja, un tagad gan tiesneši ir fiksējuši piezīmi Jahovičam savu. Viņš panāca, apturēja Rinaldu Sirsniņu. Un bumba spēlē būs jāievad no sāna līnijas. Maikls Purvels pats laužās tuvā grozam, tas viņam arī izdodās, plus 4 vadībā. Jākabils, nu, pirmoreiz Jākabilī, protams, tik liels izrāviens. 4 punktu vērtē, nu, kā jau mēs visi zinām, Jākabilī šī varbūt pēdējā spēle. Nu, un Kelmans pierāda to, ka viņš to mēģinās nepieļaut. Samazina atkal punktu starpību Kelmans. Kelmans šobrīd, šodien guvis ir 3 punktu šajā spēlē. Tikpat cik Edgara Žaļonis, no Jānim Antropam visvairāk Liepājnieku komandā punkti, 5 punkti. Jākabilišiem 6 punkti ir Burvelam, 4 punkti Dušalim un 3 Mikum Sokolovam.
Sokolovs tagad pret Jurēviču 10 sekundes. Jākupilī, lai apdraudētu Liepājas grozu. Atkal redzam divetā iesprosto Sirsniņš. Sirsniņš tālāk padod Tayloram un Tayloram pagalam neprecīzs metiens. Bet tā aizsardzības taktika Liepājniekiem ir skaidra pēc tik ļoti iemīļotajām Sirsniņu pick and roll darbībām. Step out, jeb kā garais spēlētājs spiež mazo spēlētāju ar vien tālāk ārā. Kopā ar šo mazā spēlētāju aizsargu un tādā veidā traucē saņem atdot piespēli kādam no garajiem spēlētājiem zem grozu. Un acīmredzot pret Sirsniņu tas strādā vislabāk. Vēlreiz redzam, ka gan Jakovičs, gan Blaus iet līdz Sirsniņam. Un zem grozu iespēlēt Sirsniņš vairs nevar. Uzbrukuma piezīme fiksēt Šeļakovam. Šeļakovs nepiekrīt tiesnesim Lucim. Vēl te pāris sirsnīgas vārdas viņš Lucim. Un Šeļonis nepiekrīt Šeļakovam. Nu, interesanta komunikācija laukumā. Nu, redzēsim šajā atkārtojumā. Šeļakovs neļāva Šeļonim tikt līdzi šajā aizsardzībā. Un Šeļakovam fiksēts pārkāpums. Nu, tā ir pirmā piezīme Andrejam Šeļakovam šķiet. Precizēsim rezultātu tablo. Jā, tā ir pirmā personīgā piezīme. Ne, tomēr otrā tikko parādījās arī statistikā. Un Liepāja trijobeta uzbrukums. Vadībā joprojām Mainieka ar diviem punktiem. 7 sekundes Mažūtis pret Tayloru. Jānis Androps no tālās distances. Atkal paliek nepiesakts un Jānis Androps brīvs ļoti bieži arī trāpa šādus mētienus. To viņš pierāda arī pagājušajā spēlējot Turības komandā. Un bija viens no komandas līderiem. Un šodien ļoti vērtīgi pienesumu nest Liepājas komandai. Gūvis jau ir 8 punktus šajā spēlē, kad nospēlēts vēl tikai 14 minūtes. Abam komandām šobrīd divas piezīmes, tātad līdz piezīme normāli vēl kāds laiciņš ir. Maikls Burvels palicis viens pret Lauri Blau, mēģināja pārspēt viņu ar pustālo metienu, bet kas neizdevās Burvelam ar pustālo metienu, tas izdodās ar uzbrukumu no groza apakšu un atjauno viņš vadību savai komandai. Plus viens Jākapilī un Liepājai iespēja atkal atjaunot savu vadību. Jānis Androps ilgi pacietīgi driblē, tomēr atdod viņš šādu vieglu prātīgu piespēlāšu. Reiz Pavels Veselovs bija šo piespēlu un tagad jau Jākabils uzbrukums. Rināt Sirsniņš ilgi nekavējās. Pārgājis pār laukumu centram, nostājās Sirsniņš uz to metienu līnijas. 3 punkti ir grozā un minūtes pārtraukumus piesaņem Uvis Kelmans. Arī mēs nedaudz atpūšamies, dodoties reklāmas pauzē. No sirds. Par godu mūsu 150 gadu jubilejai. Aldaris 1865. Nu redzam vēlreiz atkārtojumu. Arī daudz Sirsniņš pārnāk pāri laukumu centram. O, Andrijs Mažūtis palika manais muguras. Ātras šāviens pa grozu. Un Sirsniņš šādās situācijās ir bīstāms. Plus 4 Jākapilī. Tas ir arī lielākais pārsvars, kāds viņiem šodien ir bijis. Un tieši otrajā ceturtdaļā Jākapilī ir bijis šīs pārsvars. Nu, Liepājai iespēja jau šajā uzbrukumā samazināt rezultātu starpību.
neizdodās tas Markam Jurevičam, arī Migludniekam neizdodās pielabot Jureviču metienu. Un Jākupils lūšiem iespēja palielināt pārsvaru. Atceramies iepriekšējo sērijas spēli, plus 14 Liepājai pēc puslaika. Un beigās pagarinājums, kurā uzvarēja Jākupils. Nu jau plus 6 vadībā ir izvirzījušies Jākupilieši pēc nospēlētām 15 minūtēm. Bet šī sērija ir parādījusi to, ka tas neko nenozīmē, ka šis lielais pārsvars puslaika pārtraukumā, lai kas tas arī būtu, negarantē absolūti neko. Nu šeit nespēja notrenēt Artūrs Dušels Jāni Androp, pārkāp viņš noteikumus pret Jāni, un sodamētiem tomēr jāizpilda nebūs. Nostājies jau pie Sānu līnijas, lai spēlē tūlīt būs Andrijs Mažutis. Tiesnesis nodod punktu Mažutim un 14 sekundes Lemanieku uzbrukumam. Nevar īsti dzirdēt, protams, spēlētāji viens otru šeit laukumā. Pamatīgs troksnis ir tribīnēs un patiesībā Jākupils vispār šo zonu par to ir jāpaslavē. Līdzīgi kā arī Jūrmala un kad šīs komandas abas tikās savā starpā, tad bija pamatīgs troksnis. Nu atceramies, Valmieri jau izsenis ir radījusi pamatīgu troksni savās mājās. Šogad pusfinālā to darīja arī lieliski Liepājnieki, spēlē pret Nef komandu. Tāpat arī, protams, ir jāuzslavē Saldus ar saviem lielajiem trokšņotājiem un atbalstītājiem mājas spēlēs. Un arī pārējām komandām ir savs fanu atbalstītāju pulks, bet nu jāsaka, ka skaļākie laikam gan ir šeit Jākupilī, tā ka spēlētāji pat nedzird viens otru. Un ar šo metienu panāk Jākupils vēl lielāku pārsvaru šajā spēlē, plus 7 viņiem. Un Jānim Antropam iespēja samazināt pārsvaru. Jānis Antrops ir karsts, viņa roka šodien ir karsta un tur tūlīt divi spēlētāji dabūs pa tehniskajai piezīmei. Artūrs Dušels un Arnolds Helmans acīm redzot. Kaut ko nespēja sadalīt, ja ir noķēris režisors šo epizodu, lūksim viņam parādīt, varbūt atkārtojumā, ja nav, tad turpinām maču. Nu, saķērās šābiņi spēlētāji zem groza, neatlaidās viens no otru, un iesneš arī abus divus nedaudz sodīja katram pa tehniskajai piezīmei, un spēle var turpināties. Nu, nav pagaidām vairāk pa divām piezīmēm nevienam spēlētājiem šajā mačā, tāpēc īpaši neieciļināsimies piezīmu problēmās. Sarežģīts un traks metiens Burvelam, laiks jau gājas beigām, bet ir klāt Burvela Pavels Veselovs. Un vēl viens uzbrukums Liepājai. Dušels kā pret sienu divreiz atdarās pret Arnoldu Helmanu. Viņa metiens nav precīs un iespējas samazināt pretinieku pārsvaru Liepājai. Šobrīd viņiem mīnus 4. Helmans pēc skrējiena saņēma slapu piespēli no partnera. 2 punkti met grozā. Samazina viņš līdz 2 punktiem pretinieku pārsvaru. No jau treneris Valēko pieprasa savu 1. Minūtes pārtraukumu.
Abi treneri ir izmantojuši pa vienam minūtes pārtraukumam. Pirmajā puslaikā, kā zināms, katram vēl ir viens, kopā ir divi pirmajā puslaikā. Un atsākās spēle ļoti cieši. Johnsons sagaida jau Burvelu. Bumbai iekot ievadītai spēle un gandrīz arī atalgo. Ne, tomēr atalgots tiek. Dvejiņš Johnsons ļoti cieši viņš ir nosedz. Maikla Burvela. Maikls Burvels nav 8 sekundēs pārvarējis laukumu centru. Uzbrukumu iespēju Liepājniekiem. Skaidrs, ko bija uzzīmējis treneris Helmans pirms šī minūtes pārtraukuma. Ne, bet šajā minūtes pārtraukumā un uzreiz veiksmīga aizsardzības epizode Liepājniekiem. Minus 2 viņiem, plus 2 pretiniekiem. Jāmēģina apturēt. Jākabils viņiem pašiem jāgūst punkti un tā arī notiek. Neizšķirs 27 pret 27, kad jāspēlē vēl 2 minūtes un 10 sekundes otrajā ceturtdaļā. Apturēs tiek Sokolovs ar piezīmi, tomēr piezīmi norma Liepājai nav atšķirībā no Jākabils. Tikai tagad ceturtā komandas piezīme un uz pēdējām 2 minūtēm. Otrajā ceturtdaļā laukumā atgriežas arī Rinalds Sirsnīčs un droši vien viņa uzdevums būs aizvest puslaiku pārtraukumā savu komandu ar pārsvaru punktu statistika sailēs. Sokolovs tālmetiens precīzi! No Sokolovs ir bīstams šādās epizodēs, šo Zoniņš ir pierādījis, jo sevišķi izslēgšanas turnīrā. Svarīgos brīžos viņš var trāpīt un tāpat iepriekšējā spēlē divus svarīgus metienus Sokolovs gan netrāpīja, bet pašu svarīgāko trešo Sokolovs trāpīja groza. Un arī tagad Sokolovs tālmetiens ir precīzs, Dvejiņš Johnsons nav precīzs viņa metiens. Izcīna bumbu Jākabils un minūte 20 sekundes. Otrajā ceturtdaļā vēlreiz atgādinu nepamest. TV ekrānu uz puslaiku pārtraukumā aprunāsimies ar Latvijas basketbola līgu direktori Lāsmu Zanderi, bet tagad neliela reklāma un atgriežamies uz 2. ceturtdaļas beigu daļu. Skaista. Moderna, droša un ietilpīga, ekonomiska, tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda, simply clever. Jāpaslavēja treneris Edmunds Valēko uzlaida viņš Rinaldu Sirsniņu laukumā. Un Sirsniņš sevi attaisnoja uz nākot 3 punktu grozā un plus 6 atkal viņa komandai. Ar ko atbildēs Liepājnieki? Tagad pēc minūtes pārtraukuma iztērējis ir abus minūtes pārtraukums. Treneris Ulvis Kelmanis. Vecis Jakoviņš. Tomēr spēj viņš saglabāt bumbu, atrod Mareku Jurevičs un Mareks Jurevičs ir precīzs. Pēdējā minūte ir sākusies 2. ceturtdaļā, mīnus 4 Liepājai, plus 4 Jākabilī. Mikls Sokolovs saspēlējās ar Sirsniņu, Sirsniņš tagad mēģina iespēlēt zem grots Veselovam, bet tas neizdosies. Veselovs ir pārkāpis noteikumus uzbrukumā. Un Liepājniekiem iespēja vēl vairāk samazināt savu pretinieku pārsvaru. Un Dvejiņš Johnsons iesāka Liepājas uzbrukumu. Mareks Jurevičs vēl 11 sekundes. Kelmanis tur tāk virsū vairāk aizsargi no Jākabils komandas. Un Andrejs Čeļakovs bumbu ir pārtvēris. Jākabils varēs spēlēt
gandrīz līdz galam rāda treneris kombināciju. Ragilai spēlē spēlētāji 10 sekundes uzbrukumā Jakupilī. Virsis. Veselo tālmetiens. Nav precīzs. Pirmais bija bumbas Jurevičus. Un noslēdzās otrā ceturdaļa. Kaut kāds kašķīts vēl starp spēlētājiem. Nespēja tur kaut ko sadalīt. Nu šķiet, īsti nevar saprast, kas ir noticis tur. Tūlīt tiesneši visu precizēs. Un kaut ko spēlētāji savā starpā tur īsti nesadalīja. Nu redzam atkārtojumā Jurevičs ar Sokolovu. Nu jau ilgāku laiku viņi tur kaut ko... Rīdējās, tūlīt tiesneši pieņems lēmumu, nedaudz ievilcies. Būs laika pārtraukums un redzam vēlreiz. Sokolovs atņēma bumbu Jurevičam. Un ar to arī viss sākās. Pēc tam Sokolovs trāpa bumbu Jurevičam. Nedaudz tiesneši paskatīsies tūlīt atkārtojumu un mums pirms tam puslaika intervija. Rināls Sirsniņš ar mani kopā. Nu, Rināl, pagaidām plus 4. Kas jums tur beigās notikās? Nekas izslīdēja Sokolovam bumbu un trāpīja Jurevičiem. Tas uzsprāga un viss. Tā ir tiesneši apspriežu par tehnisko vai nesportisko piezīmi. Sviest. Nu, ok, to mēs redzēsim otrajā puslaikā. Varbūt nedaudz par spēles pirmo daļu. Nu, sākāt netik labi, pēc tam jau atspēlējāt. Vienmēr ir grūti pret Liepāju spēlīt sevišķi pašā spēles sākumā, jo viņiem ir spēka daudz, agresīva aizsardzība. Tā kā, nu, bet es domāju, ka mēs esam pietiekami labi noturējuši viņus uzbrukumā un ielaiduši. Mēs esam tikai 29 punktus, tā kā ir ļoti labs pirmais puslaiks, tā jāturpina tālāk. Tas palīdz, ka Liepājniekiem vairs nav kur atkāpties? Tas jājautā viņiem droši vien. Jā, mums ir savi mērķi, savs, jā, tā skēma, kā mēs ejam no spēles uz spēli, tā kā man grūti spriest, vai viņiem tas vieglāk vai sliktāk. Labi, neturēšu tevi vairs ilgāk. Tas bija Rinalds Sirsniņš. Nekur tālu nepazūdiet. Maza reklāmiņa un tūlīt jau ar Latvijas basketbola līgu direktori Lāsmu Zanderi aprunāsimies par šo sezonu kopumā un iespējams arī kaut ko jau par nākamo sezonu. Olibet Sporta bārs – Latvijas Nacionālās basketbola valstsvienības ģenerālsponsors.
Latvijas basketbola līgu direktore Lāsma Zandere mani kopā. Labdien, Lāsma! Sveiki! Šajā spēlē ir iespējama apbalvošana. Varbūt īsumā par šo sēriju un pēc tam parunāsim arī par sezonu kopumā. Ņemot vērā pirmā puslaika beigas un vispār kopumā to, cik spraiga ir šī sērija, es šobrīd nevēlētos komentēt, kad būs apbalvošana. Un gan pa pirmo vietu, gan pa šo trešo vietu par pilnām sērijām un es novēlu tikai izturību klubiem un tad redzēsim, kā būs. Sezona ir bijusi ļoti gara, bet mēs būsim sautīgi gan skatītāji, gan komentētāji, gan visu darba grupu, ka būs 5 spēles šeit un 7 tur. Bet varbūt tad paskatīsimies uz visu sezonu kopumā. 24. sezona tūliņ būs aizvadīta. Jā, sezona tūliņ būs aizvadīta un manuprāt tā ir bijusi diezgan veiksmīga. Un par to noteikti pirmām kārtām ir jāsaka milzīgs paldies klubiem par ieguldīto darbu, jo strādājot ikdienā, diendienā ar klubiem, mēs tiešām redzam to, cik daudz varbūt skatītājiem neredzamo tādu pusi, ko klubi ieguld, cik lielu darbu, līdz ar to galvenokārt paldies klubiem. Un, protams, arī atbalstītājiem, jo mums ir izdevies veikt daudz un dažādus projektus, tā kā turpināsim arī tā strādāt. No sportiskā viedokļa intriga ir bijusi visu sezonas garumā. Daudz komandas ir pārsteiguši gan pozitīvi, dažas arī, protams, negatīvi, bet katru uzvarēt varēja šo sezonu. Jā, protams, sportiskā intriga ir kāpus pēdējos gados. Tas mums visiem ir redzams un skaidrs. Un šeit es arī nevēlētos izcelt varbūt vai komentēt kādu konkrētu komandu, jo tiešām visi ir ieguldījuši ļoti lielu darbu un arī šitie sastāvi katrai komandai ir ļoti spēcīgi un konkurentspējīgi. Līdz ar to beigsies sezona, tad varēsim atskatīties kopumā uz visām komandām. No malas vērojot, braukājot pa spēlēm un komentējot, es redzu, ka ir skatītāju pieplūdums. Tiešām paliek arvien vairāk uz to mērtiecīgi tika strādāts vai paši basketbolisti to ir panākuši? Nu, noteikti, kad arī konkurentspējīgie sastāvi un interesantās spēles to ir panākuši, bet tiek arī ļoti mērtiecīgi uz to strādāts. Mēs pēc katras sezonas veicam tādu kā pētījumu, kur pēdējos gadus parādās, ka aptuveni par 20-30% palielinās apmeklētājs skaits. Līdz ar to arī šeit ir jāsaka liels paldies klubiem par tieši mājas spēļu organizēšanā ieguldīto darbu. Un, protams, arī mēs veicam dažādas akcijas un kampaņas, lai skatītājs piesaistītu. Kā zināms, vakar noslēdzās viena no lielākajām akcijām, kas jau kļūst par tradīciju – trāpi un brauc akcija. Jā, tā noteikti ir viena no tādām pēdējo gadu tradicionālākajām akcijām. Bija Alder skatītāju konkurss, kurš risinājās visu otro posmu šajā sezonā. Tas notika jau 5. Gadu. Pateicoties Alderas atbalstam, mēs varam izspēlēt Škodas automašīnu. Un vakar Jūrmalas fans aizrauc mājās ar pilnīgi jaunu automašīnu Škoda. Nu, super! Par translācijām šo zonu es pats komentēju šeit Best for Sport TV, fināls rāda tagad LTV 7, arī sportcentrs.com ir bijušas translācijas. Varbūt var vairāk pastāstīt par translācijām? Jā, ir šogad mēs sākām sadarbību ar Best for Sport, un, protams, arī jāsaka viņiem liels paldies, un joprojām jāsaka klubiem paldies par to, ka ir vairāki klubi. Klubiem ir dota iespēja savas mājas spēles atrādīt jebkādā televīzijas kanālā, tai skaitā Best for Sport kanālā vai sporta centrā vai Latvijas televīzijā. Līdz ar to paldies tiem klubiem, kas to dara, kā mēs zinām, piemēram, Latvijas universitāte savā mājas lapā atrāda un ir raduši iespēju translēt savas mājas spēles. Līdz ar to mēs varam teikt paldies, mēs izvēlamies mūsuprāt aktuālākās un interesantākās spēles tajā brīdī un ceram uz klubu iesaisti arvien vairāk un arvien vairāk translācijām. Ok, par šo sezonu tad mums drīz arī jābeidz, jo drīz atsāksies otrais puslaiks.
Bet varbūt pa nākamo sezonu, 25. sezonu, apaļu jubilēju, kaut kā īpaši svinēsim? Svinēsim, jā. Bet galvenokārt mēs plānojam dažādas pasākumas. Būs, jau šobrīd var solīt, ka būs ļoti daudz un dažādi pārsteigumi. Būtībā šobrīd jau esam sākuši darbu. Gan nezinu, vai vēl var atklāt, bet nu, nedaudz var ieskicēt. Esam sākuši kārtot LBL vēsturi. Nopat pirmās spēles, pirmās sezonas, līdz ar to līdz šeit 25. Sezonai, kas būs nākamā. Un, protams, iesaistīsim klubus, skatītājus, jo projām domāsim jaunas kampaņas, akcijas un dažādas lietas, lai tiešām 25. Sezona būtu svētku sezona. Nu, super! Līdz šim ir Jēkabpils pierādījuši, Jūrmala ir pierādījuši, ka tā geogrāfija paplašinās. Nu, Jēkabpils ļoti veiksmīgi, tāpat arī Jūrmala. Ogri uzvarēja Latvijas basketbolīgas otrajā divīzijā, vai gaidām viņus arī LBL? Nu, teikšu tā, ka oficiāli esam uzaicinājuši, protams, Ogri, un mēs būtu ļoti priecīgi, ka katru gadu šī te geogrāfija paplašinātos, jo mēs redzam, cik ļoti mīlēts ir basketbols tieši reģionos. Protams, arī Rīgā, bet šeit Jēkabpilī īpaši mēs to varam redzēt. Līdz ar to gaidīsim atbildi no Ogres, bet esam atvērti konsultācijām un atbildēt jebkādiem jautājumiem Ogrei, lai Ogre nākošgad būtu Alderis Latvijas basketbola līgā. Super, paldies liels! Tā bija Lāsma Zandere, visu Latvijas basketbola līgu direktore. Nu ko, šī sezona tāda noskaidrojām ir atnesusi vairāk skatītājus. Basketbola popularitāte Latvijā pieaug. Nākošu sezonu gaidām, lai atgriežas. Varbūt arī LBL-ā, ja ne nākamajā, tad aiznākamajās tiešām arī Gulbenes komanda, lai Ogre pievienojās augstākajai divīzijai. Varbūt arī pat Daugavpils, kur otra lielākā Latvijas pilsēta, kāpēc nē. Tā kā Daugavpils saņemamies un spēlējam visi Alderis Latvijas basketbolīgā. Nākamā 25. Sezona Zanderis Jaunkundis solīja mums dažādus un interesantus pārsteigumus. Nepacietīgi to gaidīsim. Tagad nedaudz atpūšamies un atgriežamies bronzas sērijas 4. Spēlē starp Jēkabpili un Liepāju. Moderna, droša un ietilpīga, ekonomiska, tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda, simply clever. Best for Sport TV piedāvā Jānis Tīma un Bef Rīga, Žanis Peiners un Ventspils, Kaspars Kambala un Barons Kvartāls, Rinalds Sirsniņš un Jēkabpils, Mareks Jurevičus un Liepāja Triobet, Kristaps Dārgais un Valmiera, Edgars Jeromānovs un Jūrmala Fēniks, Kristaps Pļaunieks un Jelgava, Edgars Puiķis un Saldus, Renārs Magone un Latvijas Universitāte. Skaties aizraujošāko Latvijas nacionālo čempionātu – Alderis Latvijas basketbola līgu, kanālā Best for Sport TV. Olibet Sporta bārs – Latvijas Nacionālās basketbola valsts vienības ģenerālsponsors. Darīts no sirds. Par godu mūsu 150 gadu jubilējai. Alderis 1865. Kāpēc izvēlēties SMS kredit LV? Vienkārša atbilde ir vismaz 10 iemesli. Kredīta komisijas maksa ir zema, salīdzinot ar citiem īstermiņa aizdevējiem. Svētkos un dzimšanas dienās piešķiram atlaides līdz 100%. 4 no 5 klientiem SMS kredit LV iesaka saviem draugiem. Un visā Eiropā mūs izvēlas jau 3,5 miljonu cilvēku.
Uzzini arī citus iemeslus mūsu mājaslapā. SMS Kredit LV, jo katrs klients ir īpašs. Atgriežamies spēles otrajā puslaikā. Tiesneši ir pieņēmuši lēmumu un Mikum Sokolovam piešķirta tehniskā piezīme par šo metienu Marekam Jurevičam. Un otrais puslaiks iesāksies ar vienu soda metienu. Bet pirms sākās spēle, pasakošu līdz arī, protams, Twitter ierakstiem. Un kāds no maniem sakotājiem Miks Leitāns raksta, ka saprotams, ka Portnovs draugs trenē komandu, bet tik aitinoši tendenciozi nedrīkst komentēt. Kamās bērns, kas sapnojies par Jēkabīlu. Nu, Miklētāni, būšu pavisam atpās pret tevi. Es neesmu ne par vienu komandu šajā spēlē, varbūt šajā konkrētajā. Varbūt vairāk nedaudz par Liepāju, lai mums būtu intriģējoši un aizraujoši sērijas piektā spēle. Jau Liepājā, kur visi izšķirsies. Bet kopumā sērijā ņemot esmu par komandu, kura attiecīgajā spēlē parādīs labāku sniegumu un uzvarēs līdz ar to par labu basketbolu. Tā kā Mika viss kārtībā kopā fanosim par Aldaris Latvijas basketbola līgu un šeit. Epizode, par kuru Mikus Sokolovs saņēma tehnisko piezīmu un būs jāstājās uz soda metienu līnijas. Nu, varbūt, ja arī speciāli viņš nemet šo bumu, tad sanāca diezgan provicējoša epizode un tā vietā, lai pēc signāla nolikt bumbu zemē, Sokolovs vēl mēģināja ar bumbu veikt kādus trikus un par to arī pokalnie tehnisko piezīmi. Soda viņa Mareks Jurievičs ar vienu soda metienu un iesāks otro puslaiku un Liepāja ar savu uzbrukumu. Mīnus 3 šobrīd Liepājai, plus 3 Jākabili un Andrijus Mažutis iesāk. Liepājas uzbrukumu pret Rinaldu Sirsniņu viņš izmanto Laura Blau bloku. Tālāk jau bumba ir nokļuvusi līdz Laurim Blauvam zem grozu un šis mētiens netiek skaitīts grozus. Netiek un pārkāpums tieši Laurim Blauvam nostaigājas viņš esot pēc tiesnešu fiksētā un Jākabili iespēja atbildēt ar savu uzbrukumu. Pagaidām 5 punkts Liepājai. Otrajā puslaikā 0 Jākabilī, tikko spēle ir iesākusies. No stūra Devins Teilors, nav precīzs viņš, bumba pie Edgara Žeļoņa un no jau Andrijus Mažutis pārved to pāri laukumu centram. Vēlreiz Lauris Blaus pret Šeļakovu, Šeļakovs nedaudz ir atkāpies, tagad jau ir klāt Laurim Blauvam un arī šoreiz uzvar Šeļakovs. Lauris Blaus netrāpa savu metienu. Protams, spēcīgs ir Andrejs Šeļakovs, bet Lauris Blaus nav mazāk spēcīgs, pietiekami līdzīgi savās fiziskajās apresēs abi šie spēlētāji. Un tur augstāk par visiem lēdz Devins Teilors izcīnot atlaikušo bumbu uzbrukumā. Miklis Sokolovs pret Johnsonu, izmanto viņš Šeļakovu bloku, nokļūrās Sokolovs, iespēlēja rokās tieši Mažutim un Rinalds Sirsniņš ar ļoti agresīvu pārkāpumu aptur Andrijus Mažut. Nu, Sirsniņš šādā veidā var nopelnīt ne tikai nesportisko, bet arī pacelt uz divas rokas gaisā jeb rāgus. Redzam, ļoti agresīvi viņš gāja virsū Andrijusam Mažutim, pārliecinošu piezīmu. Un šiet Sirsniņam tā ir otrā personīgā piezīme. Tagad Mažutis pret Sirsniņu. Nu, Mažutis ir bijušais svarcēlājs, tā kā viņam šādi kontakti īsti droši vien neietekmē, spēli viņš turpina.
šoreiz tiek piešķirta lieba. Nē, tomēr Jākapilī un treneris Lūvis Galmans ir pielicis strauji kājās. Mēģina saprast, kādēļ bumba paliek mainiekiem. Atkārtojumā, tik cik es redzēju, Andrejs Šeļakovs bija tas, kurš pieskārās pēdējais bumbai. Bet tiesneši atradās turpat blakus un piezīme uzbrukumā nopelna Rinalds Sirsniņš. Nu, kā jau es jums cienījumies, kā tītāji teica, Rinalds riskē. Rinalds ir uzvilcies, viņš bija uzvilcies jau puslaika, pirmā puslaika beigās. Un tagad Rinalds Sirsniņš nopelna piezīme uzbrukumā. Šķiet, ka treneris Valeko varētu ņemt Sirsniņu malā, lai nedaudz nomierinās. Sirsniņš ir cieši klāt mažūtīm, mažūtis savu ir parādis. Nedaudz nokaitinājis, viņš ir Rinalds Sirsniņš. Un Rinalds Sirsniņš iepriekš balansēja uz nesportiskās piezīmes robežas. Tad tagad saņēma piezīmu uzbrukumā, tomēr Liepā ir pietiekami pieklājīgi. Atdeva viņu atpakaļ, protams, pēdiņās bumbu Jākapilī. Un turpinās Jākapils uzbrukums. Turpinās kontakts starp Mažūti un Sirsniņu. Mažūtis ļoti cieši klāt ir Sirsniņam. Interesanti pavērot šo duelu, bet tikmēr nepiesekts paliek Andrejs Šeļakovs. Labi piespēli saņem viņš un 2 punktu grozā. Plus 5 Jākapilī. Nospēlēs 3. ceturtdaļā. Nedaudz vairāk pa 2 minūtēm. Johnsons pret Burvelu. Nav vairs kur likt bumbu Johnsonam. Tomēr atrod viņš Mažūti. Mažūtis pat dodās uz grozu un tur Rinalds Sirsniņš ir nobloķējis Andrijus un Mažūti. Un vēl 5 sekundes Liepājai, lai apdraudētu Jākapils grozu. Galmanim realizēt pustālo metienu, maz laika bijām līdz uzbrukumā un pietiekami sagatavots bija šis metiens. Tomēr neprecīzs un Mikus Sokolovs jau ticis garām Edgaram Žeļonim. Žeļonis ceļrokas gaisā, ka pārkāpums it kā nav bijis, tomēr ir pārkāpti noteikumi. Žeļonis bija nolaidis rokas lejā brīdī, kad Sokolovs bija jau garām. No skaidrs, ka sakāpinātas emocijas ir šajā spēlē. Abām komandām šī var būt pēdējā spēle. Un tikpat labi, abām šī var būt arī pirms pēdējā spēle. Līdz ar to abas maksimāli darīs visu, lai šodien izcīnītu uzvaru. Sokolovu tālmetiens, Jurevičs īsti pat nepacēla roku, lai viņu nobloķē. Šoreiz tas attaisnojās. Sokolovs nav precīzs un Liepājai iespēja pietuvoties rezultātā. Gatis Jakovičs tālu no grozes, tagad Jurevičs ticis vaļā, viņš ir no Sokolovs. Sokolovs ir atpakaļ Miglnieku tālmetiens. Precīzi 3 punkti grozā un vairs tikai plus 2 Jākapilī. Un Mikls Sokolovs iesāk lūšu uzbrukumu, rāda viņš pirmo kombināciju. Arturs Dušels tālu no grozes, nu jau bumbu pie Burvela, izmanto viņš Šeļakovu bloku. Un Aši Freima, Reks Jurevičs šo piespēl zināja, ka Burvels dos Šeļakovam, nozoga viņš bumbu un uzreiz piezīme personīgā arī Maiklam Burvelam, kuram tā ir otrā personīgā piezīme. Burvelam šodien jau gūti 10 punkti, izcīnīta viena atlēkusī bumba. Sokolovam 9 punkti, 4 atlēkušās bumbas, 8 punkti Sirsniņam, kuram 2 atlēkušās bumbas un 2 rezultīvas piespēles. Liepājniekiem labākais ar 11 punktiem ir Jānis Antrops, viņam arī 3 atlēkušās bumbas. 5 punkti pievienojas Arnolds Kelmans, viņam arī viena atlēkusī bumba. 5 punkti Jurevičam, viņam 2 rezultīvas piespēles un Jakovičam 4 bumbas, 4 punkti. Un tur Arnolds Kelmanis, viņam, kurš gūs savu 6. un 7. punktu vienā mēģinājumā, trāpīs viņš bumbu grozā un rezultāts atkal neizšķirts. Kopā gūti ir 70 punkti, 35 vienai komandai, 35 otrai. Un kam tiks tiks 6. noteikuma pārkāpums? Atsimredot Arnoldam Kelmanim pret Pāvelu Veselovu. Redzēsim šeit atkārtojumā. Burvels met pa grozu, cīnās Veselovs ar Kelmanu. Ieķēris padusē bija
veselo roku Helmans Atgrūdeviņš Pāvelu un līdz ar to bumbu paliek Jākapelī. 10 sekundes. Burvels tikko saņēmis piespēli, bet Pāvetieru un bumbu ir grozā izvirzeviča varībā. Jākapeliešs un atbildes uzbrukums no Liepājas. Gatis Jakovičs tālu no groza. Kalmanis pret Veselo un precīzi 2 punkti no groza apakš. No rehabilitējās Kalmanis pārkāpa viņš noteikums pret Veselo. Līdz ar to būtu palika Jākapelī. Burvels trāpīja 3 punkts. Un ātri Kalmanis šos 2 punktus atspēlēja. Vēlreiz Burvels. Viņa pustālīs smēdienas. Tas nav precīzi. Pats Burvels pirmais ir pie bumbas. Pats met pa grozu, nedaudz palīdz viņam Pāvils Veselovs pielabojošo metienu un 2 punkti Pāvilam Veselovam. Ar ko atbildēs Liepājnieki? Gats Jakovičs izmanto Kalmaņa likto bloku un Kalmans nopelna piezīmi uzbrukumā. Interesanti, protams, ir šīs epizodes, kur ir droši vien jāiecīnās un jāsaprot basketbola noteikumos nedaudz vairāk šīs variācijas. Nu, nemācēs šeit spriest, kā bija ar piezīmu uzbrukumā. Ja tiesneši saka, ka tāda bija, tad acīm redzot, šāda piezīme bija. Nu, neļāva virsis saņemt Kalmanim piespēli. Kalmans par visām arī te mēģināja izcīnīt sev vietu. Un tiesneši tur fiksēja pārkāpumu. Nu, tiesneši ir turpat blākus. Divi no šiem tiesnešiem ir FIBA kategorijas, viens ir nacionālās kategorijas tiesneši. Tā kā nav pamata apšaubīt nevienā brīdī tiesneši lēmumu. Un tagad ar bumbu Maikls Burvels pret Lauri Blau. Viņš ir palicis, met ar augstu trajektoriju pār Lauru rokām. Un pārkāpums Gatim Jakovičam. Burvels pirmais bija pie bumbas, rītā ārpus laukuma robežām. Un Gats Jakovičs palīdzēja Burvelam šajā kritienā, līdz ar to fiksēts pārkāpums. Nu, redzam šeit. Jāsaka, pietēloja arī Burvels, parādot nedaudz, ka viņš ir pagrūsts. Un nu, pāris sekundes tūkstoš daļas pa vēl bija šīs grīmas, kad Gats Jakovičs bija atgrūnis. Nu, tiesneši sezonas beigās rīkojot savus seminārus un sezonas sākumā. Nākam sezonu šo epizodi varēs arī izgriezt un parādīt, ka piezīme bija gan Jakovičam, gan Burvelam par tēlošanu var iedot arī tehniski. Taisnīgs tiesnešu lēmums piezīme Jakovičam bija. Vēl tikai prasījās pabrīdināt arī Burvelu. Šādas epizodes pietiek jau citā sporta veidā, kad ļoti labi aktieri trenējās un spēlē bumbu. Basketbolā arī šādas epizodes pieļaut nevajadzētu, bet turpinās spēle. Reņš Džonsons iesāk savas komandas uzbrukumu, tagad tālu no groza jau Miglinieks pret Pāvelu Veselo, un tur palicis zem groza ir Lauris Plaus pret Oskaru Virs, tomēr Jānis Androns nolēma mest tālmetienu, tas nav precīzs, un Mikls Sokolovs iesāk savas komandas uzbrukumu. Parādot, ka tiks spēlēta piektā kombinācija. Sirstiņš pret Plau un pret Jakovičs reizē. Daudz driblēs Sirstiņš, tagad ir palīdz tikai pret Jakovičs, bet sekundes arī vairs tikai 5 ir atlikušas šajā uzbrukumā. Mēt pāri rokām Sirstiņš, bumba atskatās pret Stīpu, meties to precīzi. Un Jānis Antrops ātrā skrējienā pārvar visu laukumu un nav tomēr precīzs Antrops. Pirmais pie bumbas ir Arturs Dušēlis. Labi, Jānis Antrops uzņem tempu, tik arī labi līdz grozam, un tomēr bumba izvēlās ārpus tā un no jau uzbrukums lūšiem. Nu, pārliecinoši piezīme uzbrukumā Pāvelam Veselovam. To parādīja arī Jānis Androps Veselovam. Tā ir otrā personīgā piezīme. Nu, redzēsim šeit. Nebija tīrs bloks Pāvelam Veselovam, un personīgā piezīme viņam. Miglinieku tālmetiens. Nav precīzi, bet Gats Jakovičs. Nu, Gats Jakovičs tiešām
grib panākt sērijas piekto spēli. Vairākas epizodes jau šajā mačā ir bijuši, kur viņš pašaizliecīgi lēdz pēc bumbām cīnās. Ja vēl nedaudz vairāk palīdzētu komandas biedri un arī veiksme nāktu talkā, tad Jakovičam būtu vairāk šādu izcīnīto bumbu. Tagad ir kā ir, jāspēlē aizsardzībā. Mīnus 5 viņa komandai, pagalam neprecīzs metiens. Jākabilī neizdodās bumbu glābt arī virsim un nu jau Liepājniekiem vien cilvēku pārsvars ātrajā uzbrukumā – Mažutis. Tagad Jānis Androvs palīdz ir pret grozu, Lauris Plauss pret Maiklu Burvelu. Tieši Plauss tagad ir izcīnījis bumbu uzbrukumā, divi punkti tiek skaitīti un Laurim Lauvam būs vēl iespēja izpildīt arī vienu soda metienu. Liepājai laukumā atgriežās Edgars Žaļonis. Jākabilī Andrejs Šeļakovs divi dzelzs vīri zem groziem. Ir nedaudz atvilkuši elpu. Sagaidīs, kad Plauss izmetīs savu soda metienu un cīņa turpināsies. Ļoti liels troksnis. Sporta namā spēlētāji nedzird. Tiesneši švilpes un cīņa turpinās arī pēc šīm švilpēm un tagad viss, protams, ir sadzirdēts. Kuba Jākabilī un Rinalds Sieštiņš iesāks savus komandas uzbrukumu. Šķiet Andrijs Mažutis ir neatļaut turējis Rinalds Sirstiņ, jā, to arī rāda tiesnes sekretariāta galdiņam. Un tā kā Liepāja trijo, bet jau ir piezīme norma. Rinaldam Sirstiņam plus 3 savai komandai jāstājās uz sodmetienu līnijas. Nu, Rinalds Sirstiņš ir viens no labākajiem sodmetienu izpildītājiem visā Alderis Latvijas basketbolīgā. Ļoti reti nākas redzēt Sirstiņai garām pamestos sodmetienus. Arī šodien 3 no 3 ir bijuši precīzi un kopā 9 punkti šodien Sirstiņam ar iespēju būt arī 10. Arī notiek Sirstiņš atjauno savai komandai 5 punktu pārsvaru. Pēdējās 3 minūtes 3. ceturtdaļā ir sākušās. Andrijs Mažutis pret Sirstiņu, tagad jau Jakovičs pret Burvelu. Tālu no groza Lauris Plauss, Andrijs Mažutis, Jānis Androvs. Vēlreiz precīzs no tālās distances Jānis Androvs un vēlamērā Androvu pūlēm pateicoties nekur tālu Liepāja Jākupili neatlaiž Androvam šodien. 4 no 7 tālmetieniem bijuši precīzi un kopā 14 punkti Jānim Androvam. Mažutis izdarīja rezultīvu piespēli, tā viņam 4. Rezultīvā piespēle. Oskars Virs sarežģīts metiens, tas nav precīzs un Liepājai iespēja jau šajā uzbrukumā izlīdzināt rezultātu. Varbūt pat izvirzīties vadībā, viss atkarīgs no tā, kādu metienu mēģinās izdarīt Liepājnieku. Tagad Maikls Purvels pārtvēris bumbu, pats laužās uz grozu. Precīzs ir no groza apakš. Un tā vietā, lai Liepājnieki izlīdzinātu rezultātu, pazaudēja viņu bumbu un Burvels atjauno savai komandai. Atkal nedaudz lielāku pārsvaru šajā gadījumā, 4 punkti plusā viņiem. Jānis Androvs turpina būt bīstams uzbrukumā, vēl 2 punkti Andropam un samazina viņš atkal līdz mīnus 2 pretinieku pārsvaru. Minūte 33. ceturtdaļā, vēlreiz Burvels. Nu, 31. numurs Jākabils komandā. Ne, bet 5. numurs Jākabils komandā un 21. numurs Liepājas komandā dominē šobrīd laukumā. Androvs bīstams ir Liepājniekiem tātad un Burvels Jākabilī. Burvelam šodien 15 punkti, 3 atlēkušās bumbas, Androvam 14 punkti un 4 atlēkušās bumbas. Un tieši Burvels šobrīd stājies ir uz soda metienu līnijas. Burvelam šī ir pirmā sezona Eiropā, pievienojās viņš Jākabilī pussezonā. Tad tikko pēc studentu basketbola un pirmo reizi profesionāļos un pirmo reizi Eiropā spēlē vispār no lieliski. Viņš ir lielisks sniegums, es domāju, ka viņš rāda Jākabils komandā.
Jākubas treneri ir atzinuši arī to, ka ļoti gudri spēlētājs un ātri iekļāvies ir Jākubils sistēmās. Un šobrīd arī komandas līderis šajā spēlē. Un neizdodās vairāk kā vienu punktu gūt Jākubilī šajā uzbrukumā. Tā kā vienu metienu attālumā ir Liepājnieki. 47 pret 44 priekšā ir Jākubils lūši un Liepājs uzbrukums. Ko darīs viņi? Vēlreiz Burvels labi nospēlē aizsardzībā, bet tur Mažutis ir īstajā vietā. Ņem bumbu viņš pie sevis un Burvelam noteikumu pārkāpums. Mažutis stāsies uz soļa metienu līnijas un Mažutim jau pēc šiem metieniem iespēja samazināt pārsvaru līdz minimumā. Nav Mažutis tas labākais soļa metienu izpildītājs, to viņš pierāda arī. Pirmajā soļa metienā, bet priekšā vēl ir vesela ceturtdaļa. Liepājnieki ir uzvarējuši šo ceturtdaļu ar 15-14, un tas liek domāt, ka ceturtā ceturtdaļa būs vēl aizraujošāk. Un pēdējā minūtē trešajā ceturtdaļā iesākoties Burvels varās atpūsties, un Rinalds Sirsniņš nāk laukumā. Labi Mažutis tiek galā ar sirsniņu, nelēž viņš nekur šo spēlētāju tālāk. Un cieši klāt ir Liepājnieki trešās ceturtdaļas beigās saviem aizsargiem. Nedaudz pārcenšās Jurēvičus, notic pirmais Sokolova māņu kustībai, bet jāsaka, ar veiksmes palīdzību Sokolovs ir precīzi. Bumba rats pienu krīt grozā, palaida viņš vienkārši bumbu groza virzienā un bumba. Savu mērķi sasniedza plus 4, šobrīd ir jāspēlē vēl 23,1 sekundi līdz 3. ceturtdaļas beigām. Uzbrukumā Jēkabelī gan tikai 14, tas nozīmē, ka vismaz 9 sekundes, ko uzbrukt būs arī Liepājniekiem. Desmit sekundes atlikušas Mažutim. Palicis ir pret Sokolovu, labi ieraujās Žeļonis un pārkāpums fiksēts šiet Oskaram Virsim. Jā, Oskars Virs ir atbrūdis Edgara Žeļoni. Žeļonim divi soda metieni un iespēja samazināt pretinieku pārsvaru. Mazo sapulcītu uztais vēl Liepājnieki. Tikai Lauris Blaus piedalās šajā sāpulcē. Blaus jau ir ieņēmis vietu cīņā par bumbu un Žeļonim pirmais soļa metienā. Lietuviešu leģionāram netraucē vietējo skatītāju taisītais pamatīgais troksnis. Pirmais soļa metiens ir precīzs. Arī otrais skrīt grozā un Liepājnieki jau presingot gatavi pa visu laukumu. Jākabiliešs Oskars Virsis pārvēr laukumu centru, Devins Teilors atroda Andreju Šeļakovu. Un šķita jau, ka Mariks Jurievičs būs nobuķējis Andreju Šeļakovu. Šeļakovs tik neierasti viņam devās uz triecienu. Grozā no augšu, kāds īstpār šis spēlētājs viņam, kāds no treneriem ir mācījis, ka labāk ir drošāk ar acitienu raidīt bumbu grozā, nekā triek bumbu grozā no augšu. Nu, daļai varētu piekrist šim teicinam, tomēr diez vai Andrejs Šeļakovs gadījumā, kuram ir tik daudz spēku, ka viņš droši varētu ieņemt grozu, bet tagad Jurēvičs ir panācis savu. Pārkāpu viņš gan noteikumus nopelnīja otro personīgo piezīmi sev. Bet Andrejs Šeļakovs pamet garām abu soļu metienus, Liepājai vēl 5 sekundes, iespēja arī izvirzīties vadībā šajā spēlē. Mažūta būs tālais metiens, tas nav precīzi. Un tomēr Mājnieki būs tie, kas noslēgs ar plus 2 savai komandai. Tātad 49 Jākabilī, 47 Liepājai. Maza reklāma un atgriežamies uz 4. ceturtdaļu šajā spēlē.
Iespējams, ka pēdējās 10 minūtes sērijā par bronzu, bet iespējams, ka ne, un vēl viena spēle būs Liepājā. Ja tā jānotiek būs, tad šī spēle būs trešdien, tiešraidē arī, protams, Bezsvaru Sport TV, un es kā komentētājs un darba komanda no Bezsvaru Sport esam par to, lai būtu šīs 5 spēles, un sērija noslēgtos tikai 5. mačā un vēlams, kad 3. pagarinājumā, piemēram, lai šo pavasaru basketbols vēl tik ātri nebeigtos. No 4. ceturtdaļa iesākās ar Edgara Žaļoņa saņemto 4. piezīmi. Edgara jābūt uzmanīgākam, ir vēl veselas 10 minūtes jāspēlē, kā minimum šajā spēlē. Tā kā nedrīkst pārkāpt vairāk noteikumus, nākamā piezīme var nozīmēt arī sezonas beigas. Nu, jebkurā gadījumā pamatīgi apgrūtinās viņš savu komandu, pārkāpjot noteikumus, un šis metiens netiks skaitīts. Nedaudz par ilgu gribēja Devins Teilors spēlēt ar bumbu, uzbrukuma laiks tuvojās beigām, bet zālē ir tik pamatīgs troksnis, ka šoreiz iegāza tas jēkabiliešs. Un nu jau Liepājai iespēja izlīdzināt rezultātu. Veņš Džonsons pret Devinu Teiloru. Džonsons ir veiklāks, Teilors ir garāks un tur par sirsniņu rokām net mažūtis. Bet viņa meties nav precīzs, uzbrukuma bumba pienākās Liepājai un noteikums pārkāp Devins Teilors mēģinot pārtvert šo bumbu un Teiloram šķietā būs trešā personīgā piezīmē. Atceramies iepriekšējā spēlē Liepāja ar lielu pārliecinošu pārsvaru uzvarēja cīņā par atlēkušajām bumbām. 49 bumbas bija Liepājai, tikai 33 bija Jākabilī un 25 atlēkušās bumbas Liepājai bija izcīnīts uzbrukumā. Nu, skaidri runā paši par sevi Liepājai. Jākabilī aizsardzībā bija 28 bumbas, tad tas nozīmē, ka par 25 uzbrukumiem vairāk sev nopelnīja Liepājnieki. Nu jāsaka gan, ka piekāpās Liepājnieki iepriekšējā spēlē Jākabilī. Nu, šodien šī statistika nav tik izteikta. 33 atlēkušās bumbas ir Jākabilī šodien. Liepājai 27. Tad nozīmē, ka Jākabils treneri ir piestrādājuši pie šī aspekta. Plus divi pagaidām mājiniekiem, bet uzbrukums Liepājai. Jurevičs izmāna Oskaru virsi. Tagad jau Lauris Blauzis palicis labā epizodē pret Oskaru virsi. Nerealizē viņš savu iespēju un Jākabils atbildes uzbrukums. Tagad Oskars virsis pret Jurevičs izmanto viņš Šeļakovu bloku. Izspēlē Jākabils sev tik iecienīto pick and roll kustību. Sirsniņš piespēlē Šeļakovu. Šeļakovs pamet garām nogroz apakš. Bet tikai tā, ka pret viņu ir pārkāpt noteikumi, un to šis noteikumi pārkāpums ir fiksēts Marekam Jurevičam, kuram arī tā ir 4. piezīme. No diviem komandas līderiem Jurevičam un Žaļonim šobrīd ir pa 4 personīgajām piezīmēm. Tāpat arī Arnoldam Helmanim ir 4 personīgās piezīmes. Jākabils komandā Burvelam un Teiloram abiem leģionāriem arī ir pa 4 personīgām piezīmēm. No šīm tikai tādi, ka Teiloram ir 0 punkti, Burvelam ir 18 punkti. Liepājas komandā šiem trim spēlētājiem, kuriem ir 4 piezīmes, Jurevičam 5 punkti, Žaļonim 5 un Helmanim 9.
Un Liepājai, protams, bīstamāk ir šī situācija. Redzēsim, kurš tad būs pirmais spēlētājs, kurš nopelnīs šo piekto piezīmi. Cerēsim jau, kā abās komandās saglabās visi spēlētāji savu spēles laiku. Neviens nebūs spiests spēle beigt ātrāk. Un tagad turpinās Liepājas uzbrukums 8 sekundes viņiem. Lauris Plauss pret Miku Sokolovu. Laba piespēle Jānim Antropam. Un 2 punkti grozā. Joprojām mīnus 2 Liepājniekiem. Kad jāspēlē mazāk, nedaudz par 8 minūtēm. Sokolovs nevarētu dot bumbu viņš Dušalim, tagad to ir izdarījis. Rinaldam Sirstiņam cieši klāt ir Jahovičs, met viņš pār pretinieku rokām, meties nav precīzi, bet tur Andrejs Šeļakovs un ļoti ātri tiek pārkāpti noteikumi pret viņu. Tiesneši fiksē nesportisko piezīmi. Šeļakovs atrodās uz grīdas. Redzēsim atkārtojumā. Nu, nepiekritīšu šoreiz es tiesnešiem par nesportisko piezīmi. Šeit Čeļakovam bija bomba un Androps. Iespējams, ka bija ieķēries kreklā. Nu, īsti nezinu, vai tā bija nesportiskā piezīme. Pārkāpums, protams, bija, jo šādā epizodē Šeļakovs saņēmis bumbu. Būtu uzreiz raidījis bumbu grozā. No groza apakš iet augšā ar savu lielo spēku uz grozu. Un tad jau vairs neko nespētu izdarīt pretinieks. Antrops centās apturēt, protams, Šeļakovu jau ātrāk. Bet tiesneši saskatīja tur. Nesportisko piezīmi. Nu, viens no diviem soda metieniem ir precīzi, bet sliktā ziņa Liepājai, ka bumba paliek Jēkabpilī un minūtes pārtraukums basketbola klubam Jēkabpils. No sirds. Par godu mūsu 150 gadu jubilejai. Aldaris 1865. Savu pirmo minūtes pārtraukumu otrajā puslaikā ir izterējis treneris Edmunds Valeiko. Trenerim Ulim Helmanim vēl 5 minūtes un 39 sekundes ir 3 minūtes pārtraukums, sākoties pēdējām 2 minūtēm 4. ceturtdaļā 1 minūtes pārtraukums nodzēsīsies. Tad ir jaunie FIBA starptautiskie noteikumi, ka 3 minūtes pārtraukumi 2. puslaikā ir tikai 18 minūtes, sākoties šī pēdējām 2 1 nodzēšās, ja vietunies šo pārtraukumu jau izmantojas. No ar rezultatīvu uzbrukumu Jēkabpils atsāk spēli, plus 5 šobrīd viņiem. Šis arī ir bijis lielākais pārsvars Jēkabpils komandai. Ne, Jēkabpilī 7 tomēr ir bijis, 5-0 lielākais pārsvars. Tieši šie 5 punkti bija Liepājai spēles sākumā. Nu, Miglinieks apklusina nedaudz vietējos līdzietējus. Raidījums grozā precīzi tālmetienu. Migliniekam šodien jau 6 punkti. Un atbildi no Jēkabpils. Tikai 2 punktu pārsvars Jēkabpilī, laba aizsardzība Liepājai. Un bumba pienāksies Liepājniekiem. Kā zināms, 4. ceturtdaļu iesāk Jēkabpils. Līdz ar to pultiņi ir pagriezti virzienā, kas norāda, ka Liepājai jāuzbrūk uz pretējo grozu. Un tiesneši to arī norāda bumba Liepājniekiem. Laukums ir sagatavots, lai spēle varētu atsākties. Deņš Džonsons iesaka savas komandas uzbrukumu. Jānis Androps, no jau Miglinieks, atkal Androps.
daudz piespēļu, ļoti maz driblu šajā uzbrukumā. Jakoviņš tālu no groz, Burvels neiet tuvāk Jakovičam, bet Burvels varbūt nezin to, ka arī Jakoviņš šādas medienas var trāpīt. 7 sekundes, Jāris Androps neizdodās viņam trāpīt 5. tālmetienu šajā spēlē. Un bumba būs Jēkabilī. 4 no 8 tālšāvieniem ir bijuši precīzi, pilnīgi. Saprotams, kāpēc Androps mēģināja arī šoreiz metienu. Viņš šodien ir sajūtis, guvis jau 18 punktus, tik svarīgā mačā. Bet nu, jāmēģina spēlēt aizsardzībā. Mikls Sokolovs pret Jakovišu. Pietiekami labi Jakovišs spēlē aizsardzībā pret Sokolovu. Nu, nospēlēja visu šo uzbrukumu Sokolovs ar bumbu. Metiens pa grozu nepadevās un nu, jau atkal Liepājai iespēja izlīdzināt rezultātu. Dvejs Džonsons nav precīzs viņa metiens un Jakovišs pārkāp noteikumus pats turpinot epizodi uz vienas kājas. Acīmredzot sārāvu krampi Gatim Jakovičam. Nu, protams, ka sezona ir bijusi ļoti gara abām komandām. Jēkabpilī, kā redzams, šobrīd protokolā ir par trim spēlētājiem pieteikti mazāk nekā pretiniekiem, un lielāko daļu sezonas arī Jēkabpils aizvadīja šādā 8 vīra rotācijā, un šodien laukumā nereiz nav bijis Edgars Štelmakers. Nu, tādā ziņā Liepājai, protams, ir lielāka priekšrocība, bet nu, Gatis Jakovičs, kā jau minēja, komandas veterāns, un pēc tik garas sezonas arī traumu iespējamība droši vien ir lielā. Katram ir kāda vēl mikrotrauma, un Arturs Dušels nav precīzi no groza apakšu iestrēdus uz kādu brīdi ir rezultāti tablo. Nu, jāmēģina Liepājai tagad uzbrukt precīzi, sliktākajā gadījumā izlīdzinot rezultātu, labākajā pat izdzirdzinoties vadībā. Nu, Jānis Antrops šodien rāda savu labāko sniegumu. Tribīnēs sēž arī basketbola klubu Ogre pārstāvi. Kā arī komandas vadība atbraukuši paskatīties, kā tad notiek virslīgās šās spēles. Un iespējams, ka jau nākošgad sagaidīsim arī Ogri Aldaris Latvijas basketbola līgā. Vēlreiz Androps! Vēlreiz tālmetiens un Androps izvirza vadībā! Ar 3 punktiem savu komandu Androps šodien ir Liepājas līderis. Ja Liepājas šodien uzvarēs, tad Androps viennozīmīgi būs pelnījis vakariņas no visas komandas, jo šodien Androps ir ļoti karšs, ļoti svarīgā mačā. Pirmā sezona pēc studentu basketbola Jānim Antropam un sezonas vienā no pēdējiem mačiem Androps rāda ļoti labu sniegumu. Lauris Blaus nopelna otro personīgo piezīmi. Liepājai norma jau ir kādu laiku. Un tagad Michael Anthony Burvel uz soda metienu līnijas. Burvelam šodien jau gūti 18 punkti, izcīnīts 4 bumbas. Nu, Jānim Antropam pretnieku komandā 23 gūti punkti. Un Jānis Antrops tieši šobrīd ir devies atpūsties. Nu, būs viņš nozīmīgs un svarīgs arī spēles pēdējās minūtēs. Samazina pārsvaru līdz minimumam Burvels, bet Liepājai būs viens. Lielāko spēles daļu vadībā bija Jēkabpils, spēles sākumā vadībā bija Liepāja. Un tagad visu skatītājus kājās saceļ Jēkabpils galvenais fans, kurš aicina celties vietējos kājās. 4 sekundes, 3 divas. Nav precīzs metiens Dveinam Džonsonam. Mīnus viens mainiekiem, plus viens lauvām no Liepājas. Nav precīzs Burvela metiens, bet Pavels Veselovs izcīna atliekušo bumbu uzbrukumā. Un šeit tiesneši fiksē pārkāpumu Dveinam Džonsonam, vēlreiz nosūtot Maiklu Burvelu uz soda metienu līnijas. Jāturpina skaitīt Burvela punktu, 20 ir šobrīd, nu jau 21, un rezultāts uz tablo neizšķirts. 57-57, maz rezultatīva spēle. Abas komandas kopā ir guvuši tikai 114 punktus.
Un Burulam otrs sodmētiens ar iespēju izvirzīt savu komandu vadībā. Tā arī noniek. Un tagad gaidīsim pēdējās 3 minūtes un 50 sekundes, kā vadība var mainīties pēc katra uzbrukuma. Savējo tagad iesāk Laulis no Liepājas. Mareks Jurevičus netiek garām Sokolovam. Mēģina viņš vēlreiz tagad pažūtas īsmāra Sirsniņa. Vēlreiz Jurevičus. Tāmeties nav precīzi. Pirmais pie bumas ir Rinalds Sirsniņš. Veselovs. Sokolovs. Artūrs Dušels noliem mēs tāmetien. Tas nav precīzi. Bet bumbīs cits aplaus un tai jāpienākās Liepājas komandai. Tā arī notiek, tiesneši visu fiksē precīzi. Niknus gan ir Uvis Kelmans pamācot Mareku Jurevičs, ko darīt pareizi nākamajās epizodēs, ko darīs nepareizi līdz šim. Un šeit Mikls Sokolovs bija pēdējais, kurš pieskārās bumbai. Nu, traks mētiens Artūram Dušelim. Iespējams, ka Jākabels šodien neizcīnīs uzvaru, tad mazu pērienu saņems arī Dušels par šo sasteikto mētienu no tālās distances. Un Liepājai iespēja panākt pārsvaru atkal uz sev. Žeļoņa tālmetiens precīzi, 3 punkti ir grozā, ļoti dusmīgs ir Poleko, rādīdams, ka ir bijusi nesta bumba. Tomēr epizode jau ir beigusies, plus 2 Liepājai, 2 minūtes 40 sekundes, Burvels! Pārmetiši pāri plauva rokam, var meties no precīzi un ar atkārtot metienu Burvels ir precīzi. Atkal neišķirts ir 60 pret 60, nu vai tiešām trešo spēli pēc kārtas mums būs pagarinājums. Kāpēc ne? Lai tā notiek, spēlētājiem nav vēl 5 piezīmes nevienam šai mačā. Tas nozīmē, ka visi var turpināt spēli. Vēl viens tālmetiens Liepājai, šoreiz Johnsons no precīzi. Ātri pār laukumam dodās jau. Devins Teilors un piezīme fiksē tiek Maritkam Jurevičam un Andrijus Mažūtis. Nu, cepurnos Mažūtim par to, ka viņš bija uzreiz klāt Jurevičam. Kārtīgi apķēra viņš Jureviču, neļāva izrādīt Jurevičam emocijas. Pavisam vienkārši iemesta. Kāpēc Jurevičs uzskatīja, ka noteikumus viņš pārkāpis šajā situācijā nav. Nu, redzam atkārtojumā, iet Teilors augšā uz grozu, mēģina tīri nospēlēt Jurevičs, tas vai tas viņam izdevās, tas ir jāspriež tiesnešiem. Nu, šķita, ka Teiloram varētu būt arī pirms tam bijis nostaigāts, bet nu, lai to analizē pēc tam tiesneši. Divi sodamētieni būs Devinam Teiloram, 2 minūtes 10 sekundes jāspēlē vēl 4.4. bet šeit mums labākās epizodes no Maikla Burvela, kuram šodien 24 punktus 6 atlēkušās bumbas. Viņam arī 4 personīgās piezīmes. Nu vēl 10 vai vairāk punktus šajā spēlē ir gūši tikai Rinalds Sirsniņš un Mikls Sokolovs Jākabels komandā. Kā jau minēja Jānim Antropam 23 punktu Liepājas komandā. Un 10 vai vairāk punktus nav gūjis neviens cits Liepājanieks, bet labā ziņa, ka Liepājai punktus ir gūši 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 spēlētāji. Un izņemot Šukteri, Tomu Leimani un Robertu Krastiņu, kas ir jaunie spēlētāji šajā komandā. Vispārējie ir gūši vismaz 2 vai vairāk punktus. Vienīgi jāsaka, Lauris Blaus šodien ir daužām plus tikai 2 gūti punkti, bet viņam līdz toties izcīnītas 6 atlēkušās bumbas. Nu, Teilors ar vienu punktu izvirz vadībā savu komandu. Otrais sodamēties nav precīzs un Liepāja triobēt atbildes gājienas. Nu, ko Liepāja miekai? Šis mētiens ir, šī uzbrukums ir jārealizē, ir jāizvirtās vadībā. Jānis Androps nepieskarīts paliek uz tālās distances, tomēr šajā brīdī viņa mētiens nav precīzs. Rinalds Sirsniņš ar bumbu pret Dwayne Johnsonu, plus 1 lūšiem, mīnus 1 laulām. Tieši 100 sekundes atlikušas ir pamatlaikā, viss skatītāji ir celšies kājās. Devins Teilors dodās uz grozu, atturās kā pret sienu, viņš pret Lauri Blau un bumba Liepājniekiem. Plus 2 minūte, Dwayne Johnsons.
Sokolovu taktiskais pārkāpums. Nebūs jāaizpild divi soda metieni, trīs piezīmes bija līdz šim Jēkabpils komandai. Un jāievada bumbu spēlē no sāna līnijas. Mažūtis ar bumbu norāda, ko darīt Jānim Antropam. Mažūtis tiek vaļā no Sokolovs. Sokolovs ir atpakaļ aizsardzībā. 8 sekundes. Mažūtis izspēlē Johnsonam. Johnsonu tā metiens nav precīzi, bet pirmais pie bumbas bija Antrops uz īsu brīdi. Tomēr Devins Teilors viņu atruņoja. Vēl 2 punkti grozā. Laikam Burvalam ļoti skaļi bļauja Liepāja. Tebēt Jēkabpils tribīnas un otro minūtu pārtraukumu šajā puslaikā pieprasa treneris Lūvis Helmans. Šāvienu, lai rezultāts pirms nākamā uzbrukuma ir neiešķirts vai pa diviem punktiem lasīs Liepājnieku, tūliņ atbildi būs uz šiem visiem jautājumiem. Bumba ir pie Jāņa Antropa, viņa roka šodien ir precīzi, tomēr šoreiz šajā uzbrukumā Antropam bumba grozā neiekrīt. Un arī Jēkabpils vēl nevar priecāties, vēl ilgi šim mačam jāturpinās, pārkāpums tiek fiksēts Dainam Johnsonam. Johnsons rāda tiesnesim, ka bumbu viņš ir atņēmis tīri. Nu, tiesnesi tomēr paliek pie sava un nozīmē, ka Sokolovam būs jāaizpild soda metiens. Skatāmies atkārtojumā. Nu, bija pārkāpums Johnsonam, protams, piezīme fiksēta korekti. Mikums Sokolovam ļoti svarīgi divi soda metieni, trāpot abus jau labāk varēs justies mainiek, tomēr Sokolovam nervi neiztur, pirmais soda metiens nav precīzs un ja pametīs garām arī otro, tad Liepājai iespēja izvirzīties, ne, bet tanāk neizšķirt un paveicās šoreiz Sokolovam. Netrāpa gan viņš otro soda metienu, tomēr kāds no Liepājniekiem ir nedaudz prātru ielicis soda laukumā cīņā par bumbu un atkārtot soda metiens. Arī trešais nav precīzs, tomēr vēlreiz paveicās Jēkabpilī, nespēja Liepāja izcīnīt bumbu aizsardzībā un tagad jau Rinalds Sirsnišs pie tās. Sirsnišs pret Johnsonu. Johnsonam nevajadzētu pārkāpt noteikumus pret Sirsniņu. Un izkāpis ārpus laukuma robežām ir Maikls Burvels 28,4 sekundes. Trenerim Helmanim ir vēl minūtes pārtraukums. Un pēc ilgāka pārdomu brīža Helmans pieprasa šo minūtes pārtraukumu. Nu, varbūt vajadzēja pietaupīt, varbūt vajadzēja mēģināt ļaut spēlētājiem izspēlēt vēl savu uzbrukumu, raidīt grozā iespējams 3 vai 2 punktus un uz pēdējiem brīžiem tērēt savu pēdējo minūtes pārtraukumu, bet nu, neizlikšos es. Kā saka, lielāks skatuvs par pāvestu šajā gadījumā, gudrāks par treneri un sekosim līdzi spēles notikumiem tālāk. Basketbola klubu Jēkabpils Karsai meitenes. Priecē vietējos skatītājs, no atmosfēra pagalam nokaitēta. Protams, uzbrukums šobrīd būs
Liepājai un ar vienu tālmetienu viņi var panākt jau neizšķirtu. Psiholoģisks pārsvars, protams, ka ir mājinieku Zemgales komandas rokās. Viņiem plus 3, viņiem sērijā 2-1, tomēr Kurzemniekiem ir vēl viens uzbrukums. Un kā saka, nekas nav beidzies, kamēr nekas vēl nav beidzies. Un Liepājniekiem jānovēl veiksmi šajā uzbrukumā, lai izlīdzina rezultātu. Laukumā ir Jakovičs, Plaus, Mažutis, Edgars Žaļonis un Jānis Antrops pret Miku Sokolovu, Maiklu Burvelu, Rinaldu Sirsniņu, Artūru Dušeli un Devinu Tayloru. Ko būs uzzīmējis treneris Helmans? Zemgroza uzreiz pie bumas. Nokļūst Žaļonis. Liepājnieki agresīvi strādās aizsardzībā līdz galam. Jākabils nedrīkst spēlēt. Viņiem ir 20 sekundes šajā uzbrukumā. Burvels tiek iespies stūrī, līdz galam nevar spēlēt, kā jau minēja, bet Žaļonim piektā personīgā piezīme. Un uz sormetiem stāsies Devins Taylors, kas paver cerības vēl. Liepāja trio, bet komandai šodien Devins Taylors ir iemetis vienu no diviem sodametieniem. Ātrādi pasiekosim statistikai līdz cik Devins Taylors met vidēji sezonā. 81,1%. Pirmais stodiņš nav precīzs. 21,5 sekundi būs Liepājai, ja viņi tiks pie bumbas. Pēc otrā izpildītā sodmetiena Taylors. Arī otrais nav precīzs Taylors, tomēr nespēja Liepāja izcīnīt bumbu. Un jāsaka, pamatoti dusmīgs ir treners Helmans. Ļoti pavirši Liepājnieki nospēlēja cīņā par bumbu. Varbūt varēsim redzēt atkārtojumā. Bumba jau bija Liepājnieku īpašumā, tomēr Jēkabils atbruņoja viņus. Un vēl divi sodmetieni šoreiz otram leģionāram, kas Liepājai vairs tik lielas cerības nedod. Burvelam šodien jau 26 punkti un iemets viņš ir 11 no 12 sodmetieniem šajā spēlē. Nu jau 12 no 13 sodmetieniem. Liepājniekiem bija jāpaņem šī bumba pārliecinoši, bet nu, kā ir, tā ir šoreiz. Un Burvelam svarīgs otrais soda metiens. Arī otrais ir precīzs. Un uzbrukumā laukumā nāk Kristaps Miglnieks. Domāju, viņš gati jākojuši Jānis Antrops pārmet pāri bumbu. Un Mikus Sokolovs pārkāp noteikums. Nu, tas jau arī bija gaidāms, ka Mikus Sokolovs speciāli nosūtīs uz sodmetie līnijas Jāni Antrop. Maz sapulces sasauc Liepājnieki. Un tiesnešs atgādina, ka jāstājās ir uz sodmetie līnijas Jānim Antropam, lai izpildītu divas sodiņas. Nu, ko? Tagad jau Helmans ir pasaucis Andrijusu Mažuti. Lai informētu, kas ir jādara laukumā. Pamatīgi nokaitēt atmosfēru Jēkabili. Jēkabiliešiem laukumā seši spēlētāji, neviens no viņiem negrib doties malā. Arī treneri īsti nepaspēja pateikt, kuram ir jāiet malā. Un Jārim Antropam lielais rokstis Jēkabilī tomēr traucē. Pirmais sodmetiens nav precīzs. Jāmēģina trāpīt otrais, vai varbūt Antrops speciāli metīs garām. Neprecīzs ir sodmetiens, 12,8 sekundes un minūtes pārtraukums Jēkabilī. Nu, ko cienījamies skatītāji? Atpūšamies nedaudz reklāmas pauzītē un tad jau esam atpakaļ. Moderna
droša un ietilpīga. Ekonomiska. Tava jaunā draudzene Škoda Fabia. Škoda. Simply clever. Ļoti tuvu Jēkabpils komanda ir atkārtotam panākumam. Ceturtā sezona viņiem, labākais rādītājs pagājušajā gadā trešā vieta un bronzas medaļas. Liepāja ir nedaudz tālāk no 2012. Gada panākuma trešās vietas un bronzas medaļā. Bet viss vēl ir iespējams 12,8 sekundes. Arī Sokolovs tomēr paspēja ievadīt bumbu spēlē. Noteikumus pārkārt Gatis Jakovičs pret Rinaldu Sirsniņu. No Rinaldu Sirsniņš. Nav tā labākā versija Liepājnieku gadījumā, pret ko pārkāp noteikums. Jā, tā zināms, Sirsniņš vidēji sezonā met ar 86% precizitāti, un tas ir ļoti augsts rādītājs, tas ir labākais rādītājs komandā. Un šajā spēlē Sirsniņš ir iemetis 4 no 4 sodamētieniem, bet tas ir jādara tagad ļoti svarīgā brīdī. Un trāpot arī otro sodametienu Rinalds Sirsniņš atnesīs savai komandai un Jēkabpils pilsētai sodram medaļas. To mēs varam teikt tādēļ, ka tad būs 4 punktu pārsvars un ar vienu metienu. Pēc izmetienu vairs nepietiks Liepājai. Jāmēģina ievest 3 punkti ar noteikumu pārkāpumu. Precīzi ir Andrijs Mažuts vēl 6 sekundes. Un minūtes pārtraukums Jēkabpils komandai. Nekas vēl nav beidzies, cienījamie skatītāji šajā spēlē. Plus viens tikai Jēkabpils komandai, mīnus viens Liepājniekiem. Minūtes pārtraukums Jēkabpils komandai. Nu, varēja vēl Mažutis mēģināt. Ne, bet tiesneši varbūt varēja nosvilkt šeit piezīmi. Tad Mažutim būtu vēl viens sodametiens. Un mūsu sagaidītu trešo spēli pēc kārtas pagarinājums. Nu šoreiz tā negadījās, Mažūti tāmetiens bija precīzs, bet 6 sekundes, nu, vienīgais mīnus Liepājniekiem, ka spēle būs jāiesāk jau viņu aizsardzības zonā, tas nozīmē, ka no sāna līnijas ievadīs bumbu spēlē Jēkabpils komanda, nu visticamāk Rinalds Sirsniņš būs tāds, kurš saņems šo bumbu spēlē. Galgalā labākais soda metienu izpildītājs savā komandā. Nu, pagaidīsim. Vēl maz sprīdiņš un ļoti atbildīgas 6 sekundes. Ceturtajā spēlē mazajā finālā cīņā par bronzas medaļām. Sokolovs, Sirsniņš, pārkāpums uzreiz pret Sirsniņu. Paspēja paiet vairs tikai 1 sekundi. Sliktā ziņa trenerim Kalmanim ir tāda, ka viņam vairs minūtes pārtraukumu nav. Bet arī iepriekš Mažuts parādīja, ka pietiek ar vienu treneri arī laukumā. Mažuts iemet savu tālmetienu, samazināja līdz minimumam pārsvaru. Un Sirsniņam vēl 2 ļoti svarīgi sodametieni. Pirmais sodamētiens ir iekšā, Sirsniņš paskatās uz rezultātu tabloti, cik ir atlikušas sekundes. Pieļāva viņš uz īsu brīdi galvā doma, ka varētu pamest garām. Tādā veidā pretiniekam būtu vēl jāpacīnās par bumu, tomēr 5 sekundes ir par daudz šādiem riskantiem kājieniem. Sirsniņš ir precīzs, vēlreiz Mažūtis. 3 sekundes Mažūtis krīt bumba pie Liepājniekiem, ne pie Sirsniņa. Un trešā vieta ir šajā sezonā Jēkabpils lūžiem. Liepāja trio, bet bija pelnījuši tikpat ļoti kā Jēkabpils šo trešo vietu, tomēr šoreiz uzvarējis šit ir Jēkabpilieši. Apsveicam arī ar to viņus un no visas sirds sakam paldies arī Liepāja trio, bet komandai bija viņiem vieglāks. Ceturtais fināls pret Barons LZ nosacīti vieglāks, uzvarēja ar 3-0 viņi šo sēriju. Jēkabpilī ceturtais fināls bija pret Jūrmalu Fēniks, un tur, kā zināms, bija pamatīgs trilleris, beidzās viss tikai 5 spēlēs. Nu,
ceļš garāks bija Jēkabpilī. Nu, Jēkabpilī vēl bija līdzīgas cīņas ar Ventspili. Arī Liepājai ar Vēpu bija kopā spēkoties. Nu, tomēr beigās Jēkabpils ir uzvarējuši šajā sērijā. Trešā vieta viņiem. Bet Maleš arī Liepājnieki. Tiešām liels prieks par šo komandu šo sezonu. Un tāpat kā līdzīgi kā par Jūrmalniekiem, kuriem ir ļoti labu saliedāt sastāvu, izdevās tikt līdz izslēgšanas spēlēm. Un treneris Uvis Helmanis šogad ir paveicis lielu darbu, saliedējis kolektīvu, labi uztrenējis bojušas un sagādāja pamatīgas galvas sāpes viņš Jēkabpiliešiem, kuriem šogad bija jāaizstāv pagājušā gada izcīnītā trešā vieta. Un Jēkabpils atkārto šo savu panākumu. Maikls Edonijs Burvels skatītājiem nes savu spēles krekli. Iespējams, kādam no viņiem arī uzdāvinās. Nu, pamatīgi priecīgi ir līdzjutēji danso. Priecājās dziedviņu tribīnēs pagājuši, kad Jēkabpils izcīnīja trešo vietu izbraukumā. Tas notika Jūrmalā. Šogad Jēkabpilieši nolēma neatstāt visu uz piekto spēli, lai arī tikai piektā vieta pēc regulārā turnīra. Izslēgšanas spēlēs tomēr trešā vieta. Nu, Liepāja izcīnīja trešo vietu regulārajā sezonā, kas ir ļoti apsveicams rādītājs. Bet tomēr nācās piekāpties spēlē par bronzu un tūliņ arī būs apbalvošana, bet pirms tam mēs mēģināsim noķert kādu no Jēkabpiliešiem uz interviju. Thank you.
tomēr no svinību vietas. Nu, tagad jau esi smaidīgāks un priecīgāks kā sezonas pēdējā spēlē. Protams, esmu neizskām laimīgs un lepns par savu komandu. Ja, kas es zinu, ka daudz neticēja mums, bet mēs paši ticējām. Ka es zinu, ka mums bija grūti, ka mums sastāv problēmas un tā, bet mums bija... Varbūt jau tas ir kaut kur teikts, bet tiešām komandai ir fantastiski liels sirds. Un mēs bijām tiešām visi par vienu un viens par visiem. Un visas tās grūtības īstenībā, kas sezonas laikā bija, sastāv tās tikai mums saliedēja kā komanda. Nu, ja tā būtu baterija no 100%, cik tev vēl ir palikuši? Nu, jau atkal kaut kāds 70 atnāca atpakaļ. Pašās pēdējās sekundēs varētu būt, nu, līnija bija sarkana, teikšu atklāt. Kas pietrūk, lai šogad pacīnītos varbūt par nedaudz augstāk kalumu? Šāda bronza jau tev ir pagājušajā gadā, šogad vajadzēja varbūt nedaudz augstāk. Kas bija tas, kas pietrūk? Nu, droši vien pret Ventspili, lai spēlētu ar tādu sastāvu, kā mums pašlaik nepietika. Ja? Kā mēs, tomēr tie resursi bija galvenie. Un, kā jau tu atceries, mēs provocējām viņus Ventspilniekus mest daudz, ja, sasteigts metiens. Un visa sērija līdzīgi bija izņemot pēdējo spēli, ka viņi parādīja, ka augsts klases spēlētāji var realizēt savus. Un, bet es par to nedomāju, es tā domāju par šo. Ok, fināli jau var tu droši vien skaties, vai ne? Es skatos, jā, un lai veicās viņi. Ir kāds favorīts? Jā, es pa Ventspili. Tas labi. Kas, kā tev pašam nākotnes plāni? Nu, tagad jānosvin ir, protams, medaļa, un tad domās, vai jau ir apmēram zināms, paliks Jākabilī? Vai tas vēl nav zināms. Pirmkārtēm, es domāju, jāsadziedē visāds mikrokatraumas, jāatkopjās drusiņi, ja, un tad jāstiekās ar aģentu un jārunā nākotnes plānu. Kas bija grūtāk, izcīnīt pagājušajā gadā šo medaļu vai šogad noturēt? O, es teikšu, viennozīmīgi noturēt, viennozīmīgi, ja, jo es domāju, viss komandas ir pa kādu pusi solīt, ja, uz augšu pagājuši, gan sastāvu ziņā, gan spēles ziņā. Tā kā bija visas ļoti grūtas spēles visu sezonu. Ne ar vienu komandu nevarēja pieiet pusi nopietni, ja, jo uzreiz dabūju pa kāju. Un šis mačs arī pierādīja ļoti daudz asumu bija. Nu, tas ir play-offs. To jau mēs neviens negaidījām, ka būs kaut kāda pastaiga, ja, vai glaudīšana. Tā kā no emocijas ir emocijas, asumu ir asumu pie play-offs tas piedien. Bet bija interesanti pret Liepāju nospēlēt šo sēriju. Ko lūdzu? Pret Liepāju interesanti šī sērija bija. Treneris Helmans bija labi sagatavojis arī pretiniekus. Viņa visu sezonu bija viņa labi sagatavot komandu, ja, un es pat nobrīnījos, ka viņi nebija tajā pirmajā divniekā, ja pēc regulārās sezonas vēl iespējas bija, tā kā cepurnos viņiem, bet es vēlreiz gribu pateikt lielāko paldies savajiem komandai, ja, atbalstītājiem, treneriem, fizioterapeitiem, visiem, kas mums palīdzēja sasniegt šo medaļu. Pēdējais jautājums, kādreiz ar Rudolfu Rozīti kopā izcīnījāt FIBA kausu, tagad Rudolfs ir treneris, tu joprojām spēlētājs, kā saprotaties šādā amplā? Bez problēmām, tomēr mēs jau esam profesionāli, ja, un tas, ka viņš ir jaunāks varbūt, ja, tas arī varbūt citam liekas dīvaini, ka treneris jaunāks, bet tāda nekāda problēma nav, mēs esam profesionāli viens otru respektējam cienam. Labi, novēlu tev labu vasaru, kārtīgi atpūsties, tagad gan dodies svinēt trešo vietu. Nu, tas bija Rinalds Sirsniņš. Mēs Bezfor Sport TV vismaz klubu sezonu noslēdzam. Varbūt tiksimies arī kādās no izlaišu spēlēm vai kādā citā basketbolā. Paldies, cienījumie skatītāji, visu šo sezonu, ka bijāt kopā ar mums. Bijāt tikpat izturīgi kā mēs, jo izturība patiešām bija ļoti nepieciešama. Tu aicini jūs turpināt skatīties Aldaras LBL fināla sēriju. Tur šobrīd 2-2 sērijā. Nākamā spēle jau būs Ventspilī, šķiet, ka jau pat rītā. Īsts pārtraukums ir bijis šim komandām, tā kā aicinu jūs skatīties basketbolu. Novēlu jums arī labu vasaru, lai viss izdodas. Paldies jums visiem, basketbols ir foršs un tiekamies atkal kādā citā reizē. Visu labu!